Mīļie draugi, priecājos jūs tiešām visus redzēt šajā vakarā, kad mēs apstāsimies pie kārtējās tēmas mūsu trešdienu vakaru sarunas par teoloģiju ietvaros. Un šajā reizē es vēlos parunāt par mūsu attieksmi, mūsu reakciju, dažādu tādu lielu, traģisku notikumu, nelaimju, tādu ļoti spilgti redzamu traģēdiju kontekstā vai laikā. Un tas iemesls, kādēļ es gribu par to runāt, ir, ka mums pavisam nesen, droši vien visiem vēl atmiņā ir nesenie notikumi, proti šogad senie Kristus, senā Kristus dzimšanas diena, kas, kā jūs tiešām varbūt daudz arī zināt oriģināli, ir tagadējais 7. Janvārs pirms kalendārās reformas. Visa kristietība svinēja tobrīd 25. Decembri, tajā datumā, kas šobrīd iznāk 7. Janvārs, un tad puse no kristietības palika pie dienas un puse pie datuma, un tā nu mēs tagad esam to nodalījuši, bet tā ir īstenībā oriģinālā Ziemassvētku diena, 7. Janvārs, kas tā tad iezīmējās ar šo uzbrukumu Parīzē, karikatūristu žurnālam, un izraisīja milzīgu rezonansu. Un šī milzīgā rezonance, man liekas, ir tā vērta, lai mēs par to padomātu, jo es nezinu, vai jūs to esat tā ievērojuši vai nē, bet es vismaz redzu, ka tur pavisam uzskatāmā veidā gan mūsu sabiedrība, gan droši vien daudzas citas vietas pasaulē un sabiedrības un cilvēki izgāja cauri vairākām stadijām, kur varbūt pirmajā brīdī totāls šoks, un tad nākamā stadija ir brīdis, kad cilvēki rakstīja visdažādākajās vietās un formās šo franču valodā izteikto saukli. Es esmu Čārlīs, tādā veidā solidarizējoties ar šiem upuriem, kas tika nošauti ļoti brutālā veidā, bez jebkāda, protams, cilvēcīga tam attaisnojuma. Un savukārt, paejot kādam laikam, es nezinu, vai jūs to esat ievērojuši vai nē, mēs sākam tā kā otro diskusiju loku. Un man nākas redzēt, ka pasaules arī pat vadošajos medijos ik pa brīdim parādās jau pavisam citi uzraksti, kuri saka, es neesmu Čārlīs. Un tad, nu, dažādi cilvēki dažādos veidos mēģina argumentēt, kāpēc viņi uzskata, ka situācija nav viennozīmīga. Un tas man lika tā aizdomāties, ka ir vērts arī mums kā kristīgiem cilvēkiem pie šīm tēmām mazliet apstāties, jo mēs jau esam daļa no šiem procesiem, un mēs esam tieši tāpat būvēti, kā jebkurš cits cilvēks, vai ne, kāds pārsteigums. Un tas tikai nozīmē to, ka arī mums ir jābūt ļoti nomodā, lai mēs savukārt nenoturētu dažas savas ļoti dabiskas reakcijas un dabiskus veidus, kā skatīties uz pasauli, nenoturētu to par kaut ko kristīgu, vai vēl jau vairāk nepiešķirtu tam kaut kādu garīgu nozīmi, kuras īstenībā tur nav. Un tas nav tikai tāds teorētisks jautājums, es jums uzdrošinos sacīt, ka jautājums par to, kā mēs tiekam galā, tur, kur mēs saskaramies ar kaut ko no vienas puses ļoti brutālu, kas mūs izaicina līdz sirds dziļumiem, un no otras puses kaut ko, kas slēptā veidā pamanās iedarboties uz mūsu kaut kādu dziļu vainas sajūtu un dziļu nedrošību, un tādu ļoti lielu paškritiku, kas no vienas puses ir ļoti normāla, veselīga cilvēka pazīme. Proti, mūsu reakcija uz šādiem notikumiem ir izšķirošais jautājums. Vai tajā turbulentajā laikmetā, kurā mēs šobrīd dzīvojam, mēs atradīsim ceļu, kā doties uz priekšu, uz vienu jaunu, varbūt, apziņas un izpratnes stadiju uz vienu jaunu integrācijas līmeni, kur mēs saprotam, ka jā, nu kaut kādas lietas ir problemātiskas un mums viņas ir jāmēģina risināt. Jeb mēs izdarīsim to, ko es atļaujos bez liekas sazvērestības teoriju proponēšanas, ko es atļaujos sacīt, ir daži cilvēki, kas ļoti gribētu, ka tas tā notiek. Mēs sacīsim, ka mūsu sapnis par to, ka ir iespējams izveidot atvērtu sabiedrību, kurā katram cilvēkam ir sava vieta un kurā nav vietas tam, ka mēs viens otram brūkam virsū,
ka šis sapnis ir izsapņots, ka tam nav nākotnes, Eiropas projekts ir izgāzies, integrācija ir neveiksmīga, vērtības ir pierādījušas, ka viņas nespēja sevi nest, un mums ir jāatgriežas atpakaļ vienā iepriekšējā attīstības stadijā, kurā ļoti spēcīga melnbalta konfrontācija bija tas veids, kā analizēt lietas un kā skatīties uz lietām un kā darboties. Tātad es atļaujos jums sacīt, draugi, ka pat ne tik daudz tas, kas notika tur Parīzē, bet mūsu reakcija, mūsu spēja adekvāti reaģēt, gan kā individiem, gan kā sabiedrībai kopumā, ir izšķirošs jautājums. Tātad tas ir tas jautājums, kur izšķirās tas, uz kuru pusi mēs tālāk kā civilizācija, lietojot šo mazliet novecojušo terminu, kurā virzienā tad mēs tālāk iesim. Tāpēc es atļaujos šovakar par to dažas tēmas likt mums priekšā. Un kā jau parasti es kaut ko saku no savas puses, un tad es ceru, ka mums būs arī kāda diskusija, un iespējams arī jums ir kādi jautājumi un komentāri par šo lietu. Es varu padalīties jums šovakar ar to, kas man pašam palīdz šādās situācijās saprast gan to, kas notiek ar mani, gan to, kas notiek ar cilvēkiem mums līdzās. Ir, protams, ļoti daudzas ļoti izsmalcinātas teorijas un metodas, kā mēs varam lietas skatīt un interpretēt. Bet es gribu jums atgādināt vienu ļoti vienkāršu schēmu, par kuru ir rakstījis viens autors, kuru es esmu pieminējis jau, man liekas, vairākās citās lekcijās, dažādos kontekstos, kura darbs, viens no centrālajiem darbiem, ir iztulkots arī latviešu valodā. Un tas ir tāds vīrs vārdā Daniels Kahnemans, Un viņa darbs, kas ir tulkots latviešu valodā, saucās domā ātri, domā lēnām. Bieza grāmata, nepārāk vietām interesanta, bet ļoti daudz informācijas saturoša. Un tas, ko šis ievērojamais psihologs un cilvēka pētnieks šajā grāmatā ir aprakstījis, viņš ir tādā ļoti modernā, nu, tātad respektīvi zinātniskā veidā. Runājas par lietām, kas mums kā bībliskās tradīcijas cilvēkiem ir labi pazīstama lieta. Tikai mēs kā jau vienmēr tās labi pazīstamās lietas sen vairs nepazīstam un esam aizmirsuši. Un proti, ja mēs lasam veco derību, ir sevišķi tā saucamo gudrības literatūras slāni, kas ietver sevī Salamana pamācību grāmatu, Salamana mācītāja grāmatu, arī daļai Ieba grāmatu, kas tātad runā par, kas satur sevī šo ļoti interesanto ebrejiskās un vēlāk vispār, teiksim, abrahamisko ticību vien tādu ļoti interesantu slāni. Proti, šī gudrības literatūra līdzās visādiem reliģiskiem jautājumiem, līdzās tam, kādas ir mūsu attiecības ar Dievu un tā tālāk. Viņa risina jautājumu par to, ko nozīmē būt cilvēkam, un ko nozīmē dzīvot šajā ļoti preturnīgajā pasaulē, kurā mēs esam. Gudrības literatūra ir ļoti interesanta bībeles daļa. Daudziem cilvēkiem, izlasot Salamana mācītāja grāmatu, ir pilnīgi jauns skatījums uz bībeli, jo viņi ir pārsteigti, cik kritiska ir šī literatūra pret daudzām lietām, kuras mēs uzskatām, ka nu, tās jau ir tādas pašsaprotami bibliskas, tādu pašsaprotamu bibliskus uzstādījumu. Un šī gudrības literatūra ir tā, kas runā tātad par mūsu eksistenci, par mūsu vietu šajā pasaulē. Un kā jau norāda pats nosaukums gudrības literatūra, viens no galvenajiem jautājumiem ir, ko nozīmē būt gudram cilvēkam. Kas tas vispār ir gudrība? Kādā veidā to var saprast? Kā var to varbūt piedzīvot? Kā var pretī tai tiekties? Un ziniet, tas ir ļoti aktuāls jautājums, jo no vienas puses mēs visi, protams, gribam būt gudri, bet jūs piekritīsiet, ka nu, mēs tā kā instinktīvi jūtam, ka gudrība nav gluži vienkārši zināšana daudzums, vai nē, nu galu galā māte Google zina visu jautājumus, vai viņa ļoti gudra, nu droši vien, bet kaut kādā nozīmē mēs viņai neusticētu savu eksistenci līdz galam droši vien. Gudrība ir kaut kādā ziņā loģika, bet te nu neviens mēs nevaram pārspēt visvienkāršāko procesoru, kurš loģiku izpildīs precīzi, mēs to nevarēsim izdarīt. Jautājums, vai viņš ir gudrs, kaut kādā nozīmē jā, bet droši vien viņam vajadzīgs uzdevums. Kas ir gudrība? Ko nozīmē būt gudram cilvēkam? Kas tas ir? Un tātad bībeles literatūra meklē uz to atbildi.
Un neiešu šodien gudrības diskursā iekšā pārāk dziļi, tur ir veseli interesanti, ļoti daudzas interesantas idejas tur var atrast. Bet tātad šis senais koncepts saka tā, ka gudrs ir cilvēks tas, kurš pirmām kārtām nav ātrs vai karstgalvīgs savos spriedumus. Un jūs varat lasīt nemitīgi šajā literatūrā šo vienu atziņu, ka muļķīgi rīkojas tas, kurš ļaujas pirmajam impulsam, kurš dara to, kas viņam pirmais ienāk prātā. Muļķis nepiedomā, muļķis nespēja paklusēt, muļķis nespēja padomāt, muļķis grib uzreiz, muļķis priecājas pirms laika, muļķis nav spējīgs noturēt līnijas. Gudrs ir tas cilvēks, kurš spēja paklusēt, gudrs ir cilvēks, kurš spēja nesteigties, gudrs ir cilvēks, kurš ir spējīgs izvilkt šīs te līnijas, kā es to nosauktu, tātad, respektīvi, darīt kaut ko ilgstošu un intensīvu. Nu, lūk, un Daniels Kahnemans fantastiskā veidā ar moderniem pētījumiem un šo pētījumu aprakstiem mums pierāda, ka šim senajam bibliskajam dalījumam ir ļoti liela taisnība. Proti, Kahnemans, kā jau to norāda šis grāmatas nosaukums, saka, ka mūsos ir divi domāšanas veidi, varbūt pat divas domāšanas sistēmas, kuras ir dziļi iesakņotas visā mūsu smadzeņu un mūsu vispār cilvēcības uzbūvē. Un attiecīgi šie divi režīmi vai divi domāšanas veidi, viņa vienkāršajā valodā aprakstot, tiek viņš viņus nosauc par ātro domāšanas veidu, kas ir tāds instinktīvs un galvenokārt emocionāls veids, kur tev ir ātri jāpieņem lēmumi. Un otrs domāšanas veids vai režīms ir tas, ko viņš sauc par lēno. Un lēnā domāšana saistās ar mūsu racionālo pusi, ar mūsu analītisko pusi, ar to lēno procesu. Lai jūs saprastu starpību, ja? Piemēram, kā darbojas ātrā un lēnā domāšana. Nu, tur viņš piemin ļoti daudz spilgtus piemērus, bet klasiskie piemēri saistās, piemēram, ar iepirkšanos. Ja? Nu, proti, piemēram, tu iepērcies, un tad tur ir visādi labi marketinga tātad, vai tirgniecības, tirgzinības tādi paņēmieni, kuri vienmēr spēlē uz to, ka tu nepadomāsi tā lēnām un pamazām. Ja? Un, piemēram, teiksim, tev tur piedāvā brīnišķīgu atlaidi, ja, ja tu ņemsi divus. Un mūsu domāšana liekas, o, es ietaupīšu kaut ko. Mēs nepamanam, ka rezultātā es izdevis esmu divreiz gandrīz vairāk, nekā es varēju izdot. Un man īstenībā to otru sazinu vēl kad vajadzēs. Vai, piemēram, pie mazākiem bērniem mēs to arī varam ļoti spilgti redzēt. Visi šie te mazliet briesmīgie eksperimenti, ja, kur bērnam saka, nu, tu vari dabūt ābolu uzreiz, vai divus ābolus pēc 5 minūtēm, ja, vai konfekti uzreiz, vai pacieties, un tad tu dabūsi divas. Ja? Un kaut kā nu, tā dabiski liekas, ka vajadzētu to konfekti dabūt. Un ir ļoti grūti padomāt, kas īstenībā ar mums notiks ilgtermiņā. Tieši tāpat tas ir ar daudzām, daudzām citām lietām. Mūsu spēja domāt lēnām, tieši tāpēc tiek nosaukta par lēno domāšanu, ka viņa prasa mierīgus apstākļus, viņa prasa koncentrēt mūsu resursus, mums ir jāparēķina, mums ir jāapsēžās. Nu, viens tāds lēnais domāšanas veids Latvijas, mūsdienas Latvijā būtu izvēlēties lūdzu elektroenerģijas tarifu. Ja? Cik no jums esat sēdējuši un rēķinājuši? Es ceru, ka visi. Lielākā daļa izdarīja to droši vien kā ērtāk, ir labi. Vai kuram bija skaistāks izdrukāts papīrs. Respektīvi, mēs saprotam, ka tad, kad man ir jāiedziļinās lietās, tas ir lēni, tas ir grūti, tas prasa milzīgus resursus. Tāpēc mēs sēžam skolā un mēs mācamies rēķināt uzdevumus un beigās nesaprotam, kāpēc mēs to mācamies. Bet redziet, tātad tas, ko mums stāsta Kahnemans un ko mēs, kā jau sacīju, atrodam atspoguļot jau šajos senajos bibliskajos tekstos ir, ka tad, kad mēs dzīvē nonākam kritiskās situācijās, vai vienkārši kaut kādās neparastās situācijās, tad kā likums pirmais nostrādā šis automātiskais režīms, mūsu ātrais domāšanas veids.
kas sastāv būtībā savukārt no divām daļām, no absolūti bāziskiem instinktiem, kur vienkārši noteiktos apstākļos jau iepriekš vai prognozēt, ka cilvēks rēģēs tā. Un šī mūsu ātrā domāšana sastāv arī no gatavām, iemācītām schēmām, no tādiem kā tēliem, gatavām matricām, kas kā tāda nosacījuma refleks mūsos ir pamazām iestrādājušies. Bet tā doma ir tāda, ka jo tev ir lielāks stress, jo nepazīstamāka situācija, jo vairāk tu jūties kaut kādu iemeslu dēļ apdraudētāks, jo tavas smadzenes vispār nav spējīgas sēdēt un sākt rēķināt formulas. Jo tanī brīdī, kā reizi visi cilvēki resursi tiek sakoncentrēti, un tas veids, kā tas tiek izdarīts, ir, ka taisni tās mūsu smadzeņu ārējās daļas, ja, tās jaunākās un krokainākās, tās tiek veiksmīgi atslēgtas, viņu intensitāti samazināt, jo jūs saprotat, kas ir tas trakums, ka tad, kad tu brauc ar mašīnu pilnā ātrumā un redzi, ka priekšā ir bedre, tev nevajadzētu sākt rēķināt kvadrātu vienādojumu, vai tu varēsi viņai tikt pāri. Tev vienkārši ir jārēģē. Respektīvi, kaut kādā nozīmē tā ir taisnība, ka tā, ka deg māja, nevajadzētu stāvēt un domāt, ko tagad darīt. Lai gan vajadzētu. Bet, principā, mūsu bioloģija mums saka, mums vienkārši ir jāskrien prom. Tāpēc, ka var gadīties tā, kad viss notiek, pirms mēs esam izdomājuši. Tāpēc mums ir šī automātiskā schēma. Un tikai tad, kad pirmās briesmas ir pāri, tikai tad, kad ir pagājis mazlietiņu laiks, tikai tad, kad mēs varam tā ievilkt elpu un izpūst, un stresa līmenis samazinās, tad mūsos atjaunojas spēja domāt lēnām, un es šeit gribētu ļoti pasvītrot, spēja atjaunojas. Tas nenozīmē, ka mēs domāsim, tas nenozīmē, ka mēs šo spēju izmantosim, jo tas vēl ar vienu ir ļoti liels darbs un nepatīkams darbs, bet teorētiski tāda iespēja beidzot sāk parādīties. Un tad nu, mēs sākam ieslēgt šo otru domāšanas veidu, kurš analizē situāciju pavisam savādāk, nevis emocionāli, nevis pēc gatavām schēmām, bet iedziļinoties tajā, kas ir šajā konkrētajā brīdī man acu priekšā un kas ir varbūt atšķirīgs no visa, kas līdz šim ir bijis. Bet, protams, arī šeit lēnā domāšana nevien ne otra, jā, starp citu, nevien ne otra nav pakļauta, respektīvi nav brīva, tā jāsaka, nav brīva no dažādām kļūdām un problēmām. Tātad tavi instinkti var būt ļoti kļūdai. Tavi instinkti var būt ļoti kļūdai. Un savukārt tava lēnā domāšana ir atkarīga gan no tā, cik lielā mērā tu vispār esi mācījies domāt. Ja domāties, domāšana ir jāiemācā. Un tas ir atkarīgs arī no tā, piemēram, kāda ir tava informācija. Visgudrākais cilvēks var pieņemt ļoti kļūdainus lēmumus, ja viņš ir ļoti nepilnīgs informācijas apstākļos. Un, protams, viss ir atkarīgs no ieguldītā laika un šīs domāšanas kvalitātes. Beigās, kāda tad ir tie secinājumi, pie kuriem tu nonāk. Tātad pirmais ir ātrais rēģēšanas moments. Mēs domājam, draugi. Tikai mūsu domāšana ir noteikti citos smadzeņu apgabalos, un viņa ir savu specifiku, viņa ir savā veidā iekrāsot. Un tad mums parādās tā lēnā domāšana. Tad, kad mēs esam samazinājuši šo stresu. Kur ir problēma? Problēma ir tajā, ka diemžēl nereti šī lēnā domāšana tā arī neieslēdzas divi iemesli dēļ. Viens iemesls ir manis pieminētais tas, ka vienkārši ir slinkums. Jūs nevarat iedomāties, cik mēs esam... Nu, jūs varat iedomāties, piedrši. Cik mēs esam slinki domāt. Nu, reāli domāt, nu, apsēsties un padomāt. Man bija viens draugs, kuram bija tāds interesants teiciens. Viņš saka, labi, parunājam, tagad jāpadomā. Tad viņš sēdien domāja. Ļoti interesanti. Bet, nu labi, tātad pirmkārt slinkums domāt. Slinkums, nu, ko tu tagad domās? Nu, vai ne? Nav jau mana lieta vispār. Un otrā problēma ir tā, ka aizvien mūsu priekšā ir jauni aktuāli notikumi. Tu neesi vēl paspējis izanalizēt to, kas notika Parīzē, kad ir jau nākamais notikums.
Tu neesi vēl iedziļinājies, kas tur notika to lidmašīnu, kas tik nošauta, ka jau nākamais notikums ir. Un ir jau nākamais notikums, un jau nākamais notikums. Un tu reaģē uz katru šo nākamo notikumu emocionāli. Un paliek astes. Un beigu beigās, te nu mūsu mediji kādreiz nodara mums pāri, paši negribot, viņi ļoti labi zina, ka mums patīk tādas ziņas, kur mēs nevaram atrauties. Un tādas ziņas, protams, ir tās, kurās notiek kaut kas šausmīgs. Bet rezultāts ir tāds, ka mums visu laiku notiek kaut kas šausmīgs visapkārt. Nu šausmīgi, nu jūs piekrītat, nu šausmīgas lietas notiek pasaulē. Bet, un tad mēs lasam kādreiz statistiku, kas saka, 2014. Gads bija pats mierīgākais visā līdzinējā pasaules vēsturē, draugi. Karš notika mazāk nekā jebkad agrāk. Kopumā. Cilvēki ir gājuši mazāk bojā, avio katastrofas bija mazāk nekā jebkad aviācijas vēsturē ir bijušas līdz šim. Bet mēs taču zinām, ka vesels trīs tur vis Malaizijas nokrīt. Jā, bet kopumā ir mazāk vienalga. Bet tā jau ir lēnā domāšana. Bet tas, kas mums ir palicis atmiņā, ir, protams, viss šīs epizodes, kad mēs redzējām visu to, kas ir briesmīgs un kas ir traģisks. Līdz ar to, mēs pat nenonākam tādā mirklī, kad mēs varētu tā mierīgi apsēsties un padomāt un padiskutēt. Pie tam ir vēl trešā lieta, es aizmirstu to. Trešā lieta ir tā, ka lēnā domāšana vispār ir tāda patrīciešu lieta. Es zinu, kas bija patrīcieši, tie bija tādi brīvi cilvēki. Kāpēc Grieķijā attīstījās filozofija? Viens no galvenajiem iemesliem bija, ka tur bija patrīciešu kārta pietiekami plaša. Proti, ka tur bija cilvēki, kuriem bija laiks domāt. Daudz no viņiem domāja krēzī lietas, bet par viņiem mēs neko neatceramies, viņi nav pierakstīti. Bet dažiem izdevās izdomāt ļoti labas lietas. Bet ja tu visu laiku strādā, ja tu visu laiku esi aizņemts ar tekošo uzdevumu, tad kā tu vari analizēt terorismu būtību? Pa kuru laiku tu vari sēdēt un klausīties? Jā. Šī filozofa viedoklis, ko viņš izteica šajā slavenajā Spāņu laikrakstā, man patīk labāk nekā tas, ko viņš izsakās Itāļu laikrakstā, jo es taču māku visu šīs valodas, tās es visu esmu iemācījies, un es sakoju līdz tam, kas pasaulē notiek. Tā ir patrīciešu lieta. Tā ir nodrošinātu un spējīgu cilvēku lieta kaut ko tādu darīt. Un līdz ar to, nu ko, nu mēs paļaujamies, ka kāds cits domās mūsu vietā, un to jau daudzi labprāt grib mūsu vietā domāt. Mazlietiņi vēl pie šiem diviem domāšanas veidiem. Tas mums daudz ko paskaidro, draugi, par to, kā mēs reaģējam uz lietām un kāpēc mēs reaģējam. Šī ātrā domāšana, lasiet Kahnemanu, viņš, protams, tur daudz smalkāk visu to apraksta. Viņai ir dažas lietas, kuras es gribētu izcelt, un tās pat nebūs Kahnemans, bet tas jau būs mana interpretācija par viņu. Dažas lietas es gribētu izcelt. Pirmā lieta – automātiskā vai ātrā domāšana. Gandrīz vienmēr ir tāda, kura pasauli skata tādā svešvādā izsakoties antropomorfiskā vai antropocentriskā veidā. No vārda antropos – cilvēks. Cilvēka centrētā un cilvēka veidīgā veidā. Un ko tas nozīmē? Kādreiz vēl tieši baznīcas un reliģijas kontekstā to sauc par maģisko domāšanas veidu. Jā, jā, mūsdienās cilvēki domā maģiski daudz vairāk nekā varbūt iepriekšējos gadsimt. Un kas ir maģiskais domāšanas veids? Maģiskais domāšanas veids tā tad ir pieņēmums, ka pasaule darbojas apmēram tāpat, kā darbojas cilvēks. Ja kaut kas notiek, tad tas ir tāpēc, ka kaut kas kāds kaut ko ir izdarījis. Respektīvi, ātrā domāšana tikpat kā nepazīst tādu jēdzienu kā cēloņi. Šī vārda tādā tehniskā, zinātniskā formātā, kā mēs to šobrīd saprotam. Bet visi procesi dabā ir personificēti, cilvēciskoti. Ja saceļās vētra jūrā, jūs zināt, ja jūs esat kārtīgs, maģiski domājošs cilvēks, tad kam tas, kas tam ir pa viemas? Poseidons ar savu dakšu tur maisa to lietu. Vai varbūt lielais leviatāns kuļa rasti lielos okeānu viļņus, vai ne? Vai jūs aiziet mežām pūš vējuši un vējumāti jūs sagaida tādā veidā, un tā tālāk. Jo mēs
dabiskā veidā lietas tveram tā, kā viņas ir. Ja manā laukā ir nokaltusi zāle un blakus kaimiņam ir zaļa, tad mums ir skaidrs, ka kāds kaut ko tai zālē ir sliktu izdarījis. Vai vismaz tam kaimiņam kaut ko labu izdarījis. Ne? Respektīvi, visas lietas tiek interpretētas caur darītāja, caur aktīva aģenta piesaukšanu. Kāpēc zvaigznes tā kustās pie debesīm? Tāpēc, ka eņģeļi viņas bīda tā. Kā ir cēlies cilvēks? Dievs viņu ir radījis. Jā, draugi, Dievs viņu ir radījis. Bet, ja mēs uzskatām, ka ar to tagad viss ir atbildēts, mēs esam tajā ātrajā domāšanas veidā. Tātad katrai lietai ir savs iemesls. Kas ir slimība? Ļauno garu uzbrukums. Vienmēr tu apakšā ir dzīves aģents. Kāpēc es to pieminu? Tāpēc, ka mūsdienās, nu jūs teiksiet, jūs mācītāji, mēs taču mūsdienās neticam ne Poseidonam, ne pat īsti ļaunajiem gariem neticam. Kur tad nu mēs tādi maģiskie cilvēki? Maģiskie mēs esam tāpēc, ka mums patīk meklēt vainīgos. Mums patīk meklēt vainīgos. Mums liekas, ka tagad mēs esam atraduši vainīgo, mēs esam sapratuši problēmu. Un atļaušos jums pateikt, tā nav. Tāpēc, ka mēs zinām, ka cilvēki rīkojās vienmēr noteiktu motīvu vadīt. Bet mēs to kādreiz aizmestam. Un mums liekas, mums pietiek ar to, ka mēs vienkārši varam nosaukt, kurš ir labais un kurš ir sliktais. Kurš atbild par šo lietu. Līdz ar to arī problēmas risinājums, kā likums ir, ka mums kaut kas ir jādara šo vainīgo. Jūs saprotat, kur ir tas bīstamais? Ātrā domāšana saka, visiem procesiem aizmugurē stāv aģents. Kāpēc nokritās naftas cena? Kāds to nolēma? Brīvmūrnieki. Amerikā. Vēl kāds. Kāds, kurš visu kontrolē. Un tad, kad mēs to paziņojam, mums ir vaļā sazvērestības teorijas, protams, un mums ir tāda sajūta, ka mēs jau neko nevaram izdarīt. Jo šie ļaunie mums to visu ir izdarījuši. Kāpēc mums neiet? Tāpēc, ka mēs esam izpostīti. Nevis tāpēc, ka mēs nemākam strādāt vai negribam strādāt vai kaut ko tādu. Mēs esam vienkārši izpostīti. Tātad ņemiet vērā. Ātrā domāšana ir antropomorfiska. Viņa piešķir šai pasaulē daudz vairāk personiskumu un mazāk viņa spēja analizēt cēloņus, analizēt reālos procesus. Jo tāpēc, ka tas prasa laiku. Jūs saprotat domu, lai tu saprastu, ka piemēram, teiksim, trakumsērga nav... Vienkārši viens dēmons, kurš vispirms apsēž suni, kuram tur putas rādās un kurš tur ir stīvu asti skrien. Un tad viņš tev iekož un tad tas pāriet uz tevi. Bet lai saprast, ka trakuma sērga ir saistīta ar maziem mikroskopiskiem kaut kādiem tur baciļiem, kas iekalās ir. Kurš tu nevar redzēt vispār bez noteiktas aparatūras. Tas prasa ļoti augstu iedziļināšanās pakāpi. Bet ja tas ir tik uzskatām, draugi, traks suns, pēc tam traks cilvēks. Trakums ir trakums. Tātad, mēs personificējam lietas, līdz ar to meklējam vainīgos, līdz ar to veidojam sazvērestības teorijas. Tā vietā, lai saprastu, ka arī pasaules varenie, mīļie draugi, brīžiem sēž un neguļ naktīs, tāpēc, ka viņi ir izmisumā. Kā, lai saglābj to, kas viņiem pieder. Un pieņem savus lēmumus nebūt tā nerelaksēti un brīvi, bet ļoti spēcīgi reaģējot uz to, kas notiek. Un ir tikpat lielā mērā spēlētāji šajā lielajā spēlē, kā mēs visi. Otkārt, kas ir ātrai domāšanai ļoti raksturīgi un ko es gribētu mums visus brīdināt. Viņa ir ļoti projektīva.
Kanemans par to raksta daudzos dažādos veidos. Ko nozīmē projektīvs? Vārds projekcija nozīmē, ka tu, nu, kā mēs sakam, projicē. Tu rādi, vai tev rādās uz sienas kaut kas, kas tur nav. Un projektīva šī domāšana ir tādā nozīmē, ka trūkstošā informācija tiek ļoti viegli papildināta pēdiņās no mūsu pašu apziņas krājumiem. Un šo ņemiet ļoti vērā. Jo mēs esam ātrās domāšanas režīmā, jo skaidrāka mums ir situācija. Un proti, tas ir tāpēc, ka mēs jau visu tā kā zinām, un to, ko mēs nezinām, to mēs izdomājam. Mēs to uzprojicējam, un līdz ar to mums ir pilnīgi skaidrs viss. Ja? Cilvēks, kurš vismazāk orientējās jautājumā, jums dos visskaidrākās atbildes. Visskaidrākās atbildes. Tāpēc, ka tas, kurš iedziļinās jautājumā, tas tu sastopas ar visādiem, tik daudziem, visādiem faktoriem un visādām lietām. Bet tas, kurš neko par to nezin, tam viss ir skaidrs. Jo viņš zina. Viņš papildina savu nezināšanu ar fantastiski skaidram projekcijām. Un es beidzot, šī ātrā domāšana ir tātad ļoti emocionāla. Un tas nozīmē, ka tā ir balstīta galvenokārt emocionālās reakcijās, tādās kā bailes. Un šīs bailes, protams, pārvēršās, kā jūs zinat, savukārt bāziskās reakcijās, kas mūsos ir iebūvēts, tāpēc tā instinktīvā daļa šeit spēlē lielu lomu. Proti vienam ir dusmas, viņam gribās iet un sist un uzbrukt un nošaut. Otram atkal ir iestājās sastingums, viņš vispār nezin, ko tagad darīt. Trešais metās bēgt un sāk krāt konservus mājās. Kā nu kurš? Bet cilvēki reaģē emocionāli. Un tieši tāpēc atkal tas apgrūtina, spēcīgi apgrūtina mūsu spēju kaut ko patiešām darīt jēgpilni. Lai, piemēram, traģēdijas neatkārtotos. Jo jūs saprotat, piedodiet lūdzu, bet lielākā daļa no cilvēkiem, kuri komentēja un komentē notikumus, kurus viņi redz televizorā, to nedara tāpēc, ka viņi gribētu reāli kaut ko mainīt. Bet viņi to dara tāpēc, ka viņi izreaģē sevi. Un viņi ir laimīgi, ka viņi var izpausties. Ka viņi var izpaust savu sašutumu, ka viņi var pateikt, ko viņi par to domā, ka viņi var izlikt savus bailes. Un vispār jau, kas viņos ir. Bet nu labi. Jebkurā gadījumā es vēlreiz pasvītrošu, ka... Pietur? Nē, ko nozīmē jāļauj? Viņš to dara vienkārši. Es domāju, ka ja jūs mīlat šo cilvēku, tad esat noteikti, jums vajadzētu viņu uzklausīt, jā. Bet tā citādi ir tā, ka mēs, protams, ļoti daudzos gadījumos mums ir jāsaprot tas, kā Bībele saka pirmajā psalmā, svētīgs tas cilvēks, kas nesēž paļātāju pulkā, ja tur un tā tālāk. Un varētu teikt, svētīgs tas cilvēks, kas nesēž fórumā, mūsdienās varētu teikt, ja, internet komentāru vietnē. Kāpēc? Tāpēc, ka ļoti daudzos gadījumos, protams, pa starpām ir cilvēki, kas tur tiešām mēģina kaut ko saprast. Bet lielākajā daļā gadījumā mēs esam tur vienkārši iekšā vienā procesā, kur cilvēki izpauž sevi. Un šie ārie notikumi ir vienkārši ieganasts, lai savas gatavās ideoloģiskās un citas schēmas vienkārši atražot. Es domāju, ka ir jāļauj tam izpausties. Tāpēc, ka lielās līnijās, jeb kas, ko mēs apspiežam sevi, pēc tam uzsprākst. Cits stāsts ir, ka varbūt, ja mēs būtu atkal, jāsaka, spējīgi analizēt notiekošo, mēs varētu saprast, ka mūsu lielākā problēma nav, mūsu lielākā problēma, piemēram, es tagad atļaušos pateikt ārkārtīgi tādu nepopulāru tēzi, mūsu lielākā problēma nav, nezinu, islams vai islama fundamentālisms vai terorisms, mūsu lielākā problēma ir mūsu neskaidrība, kā mums vajadzētu reaģēt uz to. Tas ir, kas ir mūsu lielākā problēma. Mēs neesam skaidrībā par to, ko ar to darīt. Un tā skaidrība neradīsies no tā, ka mēs vienkārši
izpaudīsimies. Bet nu, pie tā mēs vēl nāksim. Bet es gribēju vēlreiz pasvītrot, draugi, ka mēs esam tā veidoti, attīstījušies vai attīstīti, ka pie lielākiem stresiem un tādām neskaidrākām situācijām tieši šīs mūsu spējas un šī mūsu pieeja tā, ka mēs lietojam. Un vēl tas pamatojums jau ir ļoti skaidrs, vai ne, kad šeit izpaužās mūsu bioloģijā ieprogrammētas miljoniem gadu laikā pārbaudītas lietas. Nu, kā vajadzētu rēģēt? Ja? Tā problēma ir, ka mūsdienu konteksts ir stipri citādāks nekā tas konteksts, no kura mēs nākam, kā bioloģisks būtnes. Bet nu, tas tā. Dažas vārdas par to lēno domāšanu vēl savukārt. Tātad tā ātrā ir antropocentriska, antropomorfiska, domāt kategorijās, ka visur stāv apkārt kaut kādi aģenti, kas to dara, kas notiek pasaulē, kurbulē sazvērestības teorijas, reaģē uz to ar naidu pret konkrētajiem cilvēkiem un personām, meklē vainīgos, atsakās meklēt tālāk cēloņus par konkrētajiem vainīgajiem, projicē iekšā informāciju, kas tur nav, un, vārdsakot, kopumā to visu dara emocionāli un ātri. Tad iepratī tam lēnā domāšana vainīgo vietā mēģina meklēt cēloņus. Un, zapotiet man pareizi, manas esmu 100% pārliecība ir, ka tas, kas notika Parīzē, ir vienkārši slepkavība. Okei. Okay. Ir slepkavs, kas noslepko vienu cilvēku, ir slepkavs, kas noslepko daudz cilvēkus. Tā ir vienkārši slepkavība. Slepkavība ir noziegums. Tur nav diskusijas par to, ka varbūt, ka noteiktos apstākļos nav tur nekāds bet. Taču man ir jāpiekrīt, ka katram noziegumam arī ir cēloņi. Un katrai noziedzībai un noziedzības pieaugumam sabiedrībā ir cēloņi. Tas nenozīmē, ka noziegums ir attaisnojums. Bet tas vienkārši nozīmē to, ka mēs varam šos konkrētos uzvārdus nošaut vai ielikt cietumā, bet ja mēs nezināsim cēloņus, un tas mums ir jādara, nu ne, nav jānošauj, bet mums ir viņi jāierobežo. Bet, ja mēs neuzdosim nākamo lēno jautājumu, kas ir cēloņi, tad mēs, protams, neesam izdarījuši neko. Kāpēc? Tāpēc, ka dabas likums saka sekojošu lietu, ka ja ir radies caurums, tad tas caurums sūknē sevi iekšā apkārtējo vidi. Un tad pateikšu ļoti interesantu lietu. Ja sabiedrībā ir vieta teroristam, tad vienmēr terorists atradīs. Iztīrīsim šo vietu no tiem, kas šobrīd tur stāv. Tur saliks iekšā, sanāks iekšā citi. Jo ir pati šī vieta, pati šī struktūra. Un atkal mūsu maģiskā domāšana saka, terorismus ir teroristu lieta. Tā ir lieta vienkārši konkrēta uzvārda. Ka nevar sastādīt. Sarakstu! Teroristi! Jānis Bērziņš... Kā nevar sastādīt sarakstu, ne? Nav tik vienkārši. Jo tas Jānis Bērziņš piedzima kā maziņš bērniņš, kuram nav bija nemazākās nojausmas par to, kas viņam ir dzīvē jādara. Mēs viņu izaudzinājām. Mēs viņu nolikām tur. Tas, ka viņš nošāva cilvēku, ir bez diskusijām, noziegums un punkts, Un jebkurš kristietis, kurš sāk tur klepot un teikt, svētās jūtas ir aizskarts, es nespilti, par ko ir runa. Runa ir par to, ka ir nošauti cilvēki. Aizmirstiet par svētām vērtībām. Nav tādu svētu vērtību, kuras dēļ būtu jānošaut cilvēks. Par to mēs esam einverstandi. Es domāju, tur mums nevajadzētu diskutēt, un ja mēs gribam par to diskutēt, tad es esmu gatavs par to diskutēt līdz kapa malē. Bet skaidrs ir tas, ka mūsos ir iekšējā sajūta, ka tad, kad mēs sakam, ir noziedznieks, un mēs esam beidzot viņu noķēruši,
tikai izņēmuma gadījumos, ļoti, ļoti retos gadījumos, mēs varētu teikt, tā ir šī cilvēka personiska problēma. Mēdz tā būt. Mēdz tā būt. Katram var ienākt kaut kas galvā. Katram var gadīties kaut kāds dīvainības. Skaidrs. Bet, ja noziegumi atkārtojas, tas ir pirmais signāls, ka mums ir vieta, kur aicina, lai tajā kāds parādītos. Ok. Tātad lēnā domāšana. Vainīgo vietā meklē cēloņus. Tas nenozīmē, ka viņi nepazīst vainas jēdzienu, tas nenozīmē, ka noziegums vairs nav jāsauc par noziegumu. Tas vienkārši nozīmē to, ka tā, ka noziegums ir noticis, mēs viņu mēģinam novērst, mēs mēģinam saprast, ko mēs tiesiski ar viņu varam izdarīt. Un pēc tam mēs patiešām esam aicināti uzdot savu jautājumu, kāpēc tādi noziegumi mūsu vidū mēdz notikt. Otra lieta pie lēnās domāšanas ir, ka tā prasa tātad mums iedziļināties lietas būtībā. Un te ir ļoti svarīga korekta informācija, vēlreiz pasvītrošu, un korekta spriedumi. Un tā ir grūti apgūstama prasme. Redziet, ja mūsu instinkti mums ir iedzimti, tad loģiskā domāšana nav tik ļoti iedzimta. Un ja jūs matemātiku mācījāties skolā, tad jūs zināt, tur bija vesela sadaļa loģika. Pilnīgi loģika. Kurš tad nemāk loģiski domāt? Bet ziniet, tas ir tā, ka ja mēs to loģiku tomēr nenoslīpējam, tad dažkārt būs tā, ka mums būs sajūta, kaut kas ir jocīgi. Bet mēs nezināsim, kas ir jocīgi. Un mēs nemācīsim precīzi noformulēt. Un, piemēram, grieķi ar to spēlējās. Sofistiem tā bija vislieliskākā lieta. Jūs zināt, ka, piemēram, Ahilejs nekad nevar panākt bruņurupuci. Ahilejs bija skrējējis, viens no tādiem spēcīgākiem atlētiem. Un viņam pa priekšu, viņi, teiksim, nostājās Ahilejs blakus bruņurupucis. Un bruņurupucis skrien! Un Ahilejs zinās pakaļ, nekad nevar panākt. Zini, kāpēc? Nezināt? Ļoti loģiski. Jo, līdzinu, tas bruņurupucis bišķiņ tur vienu divu solīšu pa priekšu viņam iet. Kamēr Ahilejs būs aizgājis tos divus solīšus, bruņurupucis taču būs kādu solīti paspērts uz priekšu. Un kamēr Ahilejs šo mazo atvēlumu pārvarēs, bruņurupucis atkal būs pussolīti priekšā. Un kamēr viņš to pussolīti pārvarēs, viņš būs ceturtdaļu solīti priekšā. Un visu laiku viņš ir priekšā. Nu labi, jūs nesaprotat. Bet grieķi saprata, tās ir pilnīgas muļķības. Skaidrs, ka tas Ahilejs to bruņurupucis noskries vienā rāvienā. Bet pēc loģikas tā sanāk. Vai ne? Bruņurupucis priekšā 5 metri, kamēr viņš tiek tos 5 metrus, viņš jau 2. Kamēr viņš tos 2, viņš atkal 1. Un tā visu laiku. Bruņurupucis turās priekšā. Kur ir loģikas problēma? Un es atļaujos apgalvot, ka bez zinām treniņa mēs visi saprotam, ka ir problēma, bet mēs nesaprotam, kur ir problēma. Precīzi kur. Un tieši tāpat tas ir ar ļoti daudziem citiem gadījumiem, kad mums kāds stāsta ģeopolitiskas patiesības, piemēram. Un mēs instinktīvi jūtam, pagadu, kaut kas nav. Bet tas ir tik loģiski uztaisīts, ka tiešām tas bruņurupucis ir priekšā tam Ahilejam. Nu, reāli, nu Ahilejs ir muļķis, viņš netiek līdz. Tas prasa mācīties domā. Tas prasa iedziļināšanos. Un, jā, atkal man jāsaka, mīļie draugi, jo mazāk tā spēja mūsos katrā ir attīstīta, un mēs atkal mazāk laika tam varam veltīt, un tas nav nekāds pārmetums, tas ir konstatējums, jo, protams, mēs esam vieglāk manipulējami. Mums ir fantastiskas alternatīvās realitātes iespējams uz burtu, kur ir viss ārkārtīgi loģiski, nu nenormāli loģiski. Tur tikai daži izaizdāti nepareizi un viss. Un tur kādreiz varbūt pat nevainojam loģika, tev pietiek, piemēram, vienkārši ielaist nepareizi datus iekšā un viss. Bet lēnai domāšanai ir vēl viena problēma vai tāds īpatnība. Tā prasa iedziļināties tātad un meklēt šos cēloņus, tā prasa iedziļināties.
Bet tā prasa arī kādā brīdī novilkt saprātīgus, un kas tad tas ir, to nu, es pat neņemos vēl atbildēt, saprātīgu robežu vai šo cēlonības analīzes horizontu. Un tas ir arī ļoti interesanti. Jūs saprotat domu, viens veids, kā mūs atradināt no normālas domāšanas, ātras domāšanas, ir pateikt, ka lieta ir tik komplicēta. Nu, viņa ir tik komplicēta, ka tur vienkārši, nu, tu saproti, nu, vienam cēlonim ir iepriekšējais cēlons, un beigās, ziniet, kāpēc viss notiek, kāpēc ir terorisms? Tāpēc, ka bija lielais sprādziens. Nebūtu lielais sprādziens, nebūtu arī terorismu. Jūs saprotat domu? Viss, kas šeit notiek, ir tāpēc, ka toreiz uzsprāga. Kur būs tā robeža, kur mēs teiksim, te ir pietiekami tālu iet, un mēs varam sākt kaut kādus pirmos secinājumus izdarīt. Un šī ir ļoti interesanta lieta. Atļaušos, nenosaucot nevienu vārdā, sacīt, ka, piemēram, te Latvijā ir viens tāds viens ļoti diskutables vēsturisks jautājums, kur dažiem cilvēkiem viņa atklātā tekstā to vienā no savām grāmatām sacīja. Mūsu galvenais uzdevums ir panākt to, lai cilvēkiem liktos, ka jautājums nav viennozīmīgs. Mums ar to pietiek. Mums ar to pietiek. Jautājums ir ļoti komplicēts. Nu, labi, konkrēti bija runa par Latvijas notikumiem 40 gadā. Vai tas bija labprātīgi vai nebija labprātīgi? Tas ir tik komplicēts notikums, ka to... Mēs jau nesakam, ka nebija. Mēs tikai sakam, tas ir komplicēti. Tāpēc ievilkt robežas ir arī dzen ļoti svarīgi. Un tas atkal ir tāda ļoti liela māksla, un es domāju, ka tas ir, kas ir atkal gudrības viena no pazīme. Un es beidzot gribu tikai piebilst, ka tas, ko mēs pazīstam kā zinātnisko metodu vai zinātnisko pasaules ainu, ir mēģinājums šo te mūsu lēno domāšanu, kas tātad mēģina iziet cauri kaut kādām lietām, kas saprot saprātīgus cēlonības kopsakarus un teiksim, nu, saprot arī kaut kādas zināmas robežas, cik tālu mums tie cēloņi ir jāmeklē. Zinātniskā pasaules aina ir mēģinājums šo lēno domāšanu kaut kādā veidā aprakstīt un padarīt par metodi. Okay. Tātad mūsu problēma ir tā, ka mēs esam būtnes, kurās ir šie divi domāšanas veidi un slāņi. Un pirmais ieslēdzas automātiskais un pēc tam ir iespēja ieslēgties neautomātiskajiem lēnajiem, bet viņš neieslēdz. Manas pieminēto trīs iemeslu dēļ. Nav laika, nav resursu un ir jāpievēršas kaut kam citam. Okay. Ko mēs varam nosacīt ar to visu darīt? Ko mēs varam nosacīt ar to visu darīt. Un te es gribētu atkāpties no Kahneman mazliet un izvirzīt hipotēzi. Tā nebūs zinātniska, pat ne antropoloģiska. Tas vienkārši hipotēze. Un hipotēze būs tāda, ka ir vēl viens starpslānītis starp šiem diviem veidiem, kur viens veids ir, ka tu reaģi emocionāli, un otrs veids, ka tu ļoti racionāli visu analizē un nonāc līdz cēloņiem. Un tas starpstāvoklis ir zināmas vadlīnijas, ja tā var teikt. Un es esmu pilnīgi atklāts pret jums. Tās vienmēr ir aptuvenas, un tās vienmēr ir, kā mūsdienās mēs teikt, ideoloģiskas. Tātad, respektīvi, mūsu idejās, mūsu ideju sistēmās balstītas. Pusautomātiskas, iemācītas reakcijas. Un es atļaujos jums teikt, ka Jēzus mums mācīja tieši šo lietu. Viņš mums ļoti brīdināja no tā, ka pasaule nav tāda, kāda viņa izskatās. Mūsu sadalījumi, mūsu spriedumi, mūsu lēmumi ļoti bieži neatbilst tam, kas ir īstenība. Tad, kad viņš saka, netiesājiet, lai jūs netaptu tiesāti. Vai tad, kad viņš tur sēž ar visādiem grieciniekiem un kā mēs mēdzam
izteikties deklasētiem elementiem pie viena galda. Tanī brīdī viņš mums rāda, ka mūsu spriedumi par šiem cilvēkiem ir pātrināti. Viņi ir pārāk strauji. Ļoti daudzas viņa līdzības mums atklāja to, cik lielos maldos mēs esam attiecībā par to, kā Dievs šajā pasaulē darbojas un kā cilvēks darbojas un kur tad īstenībā ir nosacīta tā realitāte, kuru mēs mēģinam savos vārdos un savās domās aprakstīt. Viņš mums brīdināja par tādu ātriem spriedumiem. Bet mēs viņā arī nevaram redzēt cilvēku, kurš pārāk aizrautos ar to lēno domāšanu. Jēzus mums nebija cilvēks, kurš tagad sacīja, ikreiz, ka tu kaut ko domā darīt, ikreiz, ka tu redzi tajā apkārtējā pasaulē kaut ko notiekam, tu vienmēr apsēdies un tagad izanalizē to. Arī tā viņš nedarīja. Bet viņš vadījās pēc dažiem iekšējiem principiem, kurus viņš mums iemācīja un iedēva, kā tādus palīgi līdzekļus, kas mums palīdz izturēt to situāciju, kurā mēs esam. Tā reaģēt, lai mums vispār pietiktu laika nonākt līdz cēloņiem un sākt tos risināt. Es vēlreiz pasvītrošu. Ideja tāda. Mums ir automātiskās reakcijas, mums ir ātri lēmumi. Ja es saku, tas ir kā mēs dabiski rēģējam. Ņem vērā, ka tas ir nepareizi. Ļoti daudz uzgadījumus tas nav pareizi. Tā vienkārši tas ir. Dažreiz ir, dažreiz nav. Parasti nav. Komplicētās situācijās ļoti bieži nav. Un cēloņi ir ļoti nozīmīgi. Starp citu, Jēzus un mūsdienu zinātne ir vislabākie sadarbības partneri. Kāpēc? Tāpēc, ka Jēzus bija pirmais, kurš sacīja nemeklē vainīgos. Meklē cēloņus. Viņš ļoti vairījās kādu vainot un pateikt, tas ir vienkārši slikti. Jā, mazliet farizējus, bet farizējus viņš vainoja vienu iemeslu dēļ, tāpēc, ka viņi vainoja citus. Viņš teica, nevajag vainot. Tātad viņš saka, cēloņi svarīgi, un cēloņi saprast ir ļoti svarīgi. Bet viņš mums deva dažas vadlīnijas. Kā mēs varam šajā pasaulē izdzīvot? Un viņa vadlīnija, draugi, ir ļoti vienkārši. Mēs par to esam runājuši daudzos gadījumos, un es gribu to vienkārši vēlreiz pasvītrot. Nekā jau tur jauna, es jums iespējams neatklāšu. Bet viņa vadlīnija ir samērā vienkārša. Tā pirmā vadlīnija ir, ka tad, kad tu redzi, ka kāds iet bojā, ka kāds nespēja pastāvēt. Tavs uzdevums ir nostāties viņam līdzās un solidarizēties ar. Tad, kad Jēzus mira pie krusta, viņam līdzās mira divi citi cilvēki, slepkavs, kas bija sacēlušies pēc Romu. Barvedis, Barab bija atlaists vaļā, Jēzus viņa vietā, pārējie slepkavas teroristu bandas dalībnieki bija saņēma savu sodu. Viens no viņiem saka, Jēzu piemini mani, kad tu nāksi savā valstī. Un Jēzus viņam saka, šodien tu būsi ar mani. Ko es ar to gribu sacīt, draugi? Ir, Jēzus neattaisno šo cilvēku, viņš neanalizē šajā brīdī cēloņus, bet tanī brīdī, kad viņš redz, ka cilvēks cieš un mirst un meklē glābiņu un piedošanu. Viņš viņam nostājas līdzās. Varbūt slikts piemērs, ir daudz citu piemēru, kur Jēzus nostājas līdzās tam, kurš ir šajā brīdī izteikti apdraudēts. Un es jums iesaku to, kā vienu ļoti vienkāršu un automātisku, pusautomātisku lūku, pus pa vidu stāvošu reakciju. Tā nav gluži dabiska, dabiski varbūt būtu bēgt un teikt, tas uz mani neatiec. Dabiski būtu paklusēt, ka neatnāk un nenošauj arī mani. Dabiski būtu varbūt paņemt šaujamu un aiziet uz vietējo attiecīgās kultūras centru. Tās būtu dabiskās reakcijas, iesaku, nē. Bet tev nav laika izanalizēt cēloņus? Ok, pirms tu analizē cēloņus, nostājās līdzās tam. Kurš ir vājš.
Un šeit, mīļie draugi, ir milzīgi, milzīgi. Šeit ir tā lieta, draugi. Šeit ir tā lieta. Šeit ir tā lieta. Kāpēc tā solidaritāte, kas izpaudās, bija daudzajādā ziņā ļoti veselīga. Tāpēc, ka tanī brīdī, kad līst asins, tas pirmais un galvenais uzdevums ir nostāties līdzās tiem, kuri cieš. Kāpēc? Loģika ir ārkārtīgi vienkārša. Upurs ir jānosargā, un tad tas dod mums iespēju dzirdēt lietas un eventuāli izvērtēt situāciju no jauna. Un tas ir visas rietumu kultūras milzīgais spēks. Šī ir lieta, ko daži cilvēki gribētu mums atņemt. Ja viņiem tas izdosies, mēs atkritīsim atpakaļ. Pēc kādu laiku mēs atkal atjaunosim to visu, tāpēc, ka tas ir dabiskais attīstības ceļš, tur nav citu variantu. Bet tas ir lielākais rietumu kultūras spēks. Ja tavā vidū ir kāds, kurš cieš un kuru atstumj, tad neļauj tam notikt ar vienu vienkāršu iemeslu. Ja tu ļausi tam notikt. Var tā gadīties, ka tu nesadzirdēsi nemaz to, ko šis cilvēks vai šī cilvēka grupa gribēja teikt. Un jūs varat paši domāt tikai līdzi, kā tas ir attiecībā par konkrēto jautājumu, kuras ir kā sākumā piecēlu. Tur ir daudz nianses, lēnā domāšana ir lēna, tur ir daudz jādiskutē par to. Bet es gribu šo likt kā ļoti svarīgi, ja es rādītu principu. Un ziniet, kas bija spilgtākais izpausme? Kāpēc es saku rietumu kultūras galvenais sasniegums? Tāpēc, ka tas ir tas, kas mums ir matricēts iekšā mūsu dievkalpojumos, mūsu baznīcās, mūsu izpratnē. Kas bija Jēzus? Cilvēks, kuru godīgie, reliģiskie, sakārtotie politiķi, mākslinieki un garīdznieki un tā tālāk, vienkārši nolēma, ka viņam ir jāmirst. Un arī to panāca. Un ja vien viņš nebūtu piecēlies no mirušiem, mēs nemūžam nedzirdētu viņa versiju par to, kas notika. Un tā ir tā lieta. Sabiedrībai būtu jāmācās klausīties upuros. Bet tu vari klausīties upuros tikai tad, ja tu viņus mazlietiņu pasaudzē, nevis uzreiz apēdi, jo tu viņus nesaproti. Vai ļauj kādam citam viņus apēst. Un, redziet, šis ir ļoti svarīgs princips. Tātad mums ir svarīgi momentā nostāties līdzās vājākajiem. Un šeit ir sarežģīta situācijas, draugi. Jo tad, kad divi kaujās daudz maz līdzvērtīgi, tad ir tā, ka mēs varam mēģināt viņus izšķirt. Bet tā ir viena situācija, pret divi līdzvērtīgi spēki kaujās. Cita situācija ir, ka mēs redzam, ka ir kāds, kurš nevar sevi pats aizstāvēt. Tanī brīdī mums būtu jānostājas viņam līdzās. Nevis tāpēc, ka viņam ir taisnība, bet tāpēc, ka tas ir princips, kurš dod mums iespēju sagaidīt brīdi, kad mēs sākam domāt normāli un lēnu. Ja mēs to neizdaram, ja mēs tikai reaģējam uz ātriem risinājumiem, mēs beigsim ar to, ka jebkurš jautājums ir risināms vienkārši paņemot beisbolu noju un dodoties uz priekšu. Tie, kurus mēs pirmajā brīdī gribam atstumt, var mums iemācīt kaut ko absolūti, absolūti neparasti. Viņi var izrādīties izšķiroši svarīgi. Es jums iedošu vienu piemēru, ļoti nepopulāru kristīgā vidē. Varbūt tas man maksās ļoti dārgi, bet neko. Un es jums iedošu vienu piemēru, draugi. Eiropas Savienībā ir viena cilvēka kategorija, kuriem Eiropas Savienība patiešām ir svarīga. Jūs zināt kādu? Jā, kā viņa ir vērtība? Bet kurai cilvēka kategorija? Nē, nu labi, es tagad saprotu, uzminiet, kas manā prātā, ja? Baigā spēlīt. Es jums pateikšu. Tās ir seksuālās minoritātes. Jā, draugi. Pārējiem ir plus mīnus viena alga.
nu brīvība ir daudziem svarīga. Es piekrītu, es nerunāju par to. Bet šie cilvēki, viņiem tas ir izdzīvošanas jautājums. Un tāpēc neesiet pārsteigti par dažiem cilvēkiem, kas sevi izpauž šajā veidā. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē tikai vienu lietu, ka tad, kad visus var uzpirkt un tā, ka visiem var daudzajādā ziņā viņu prātu sagrozīt, ir daži cilvēki, kas saka, šī ir vienīgā vieta, kur mēs varam daudz maz cerēt, ka mēs varēsim normāli dzīvot. Un šiem cilvēkiem tas pēkšņi svarīgi. Mēs esam viņus paņēmuši sev līdz, kritiskā vēsturiskā brīdī viņi var mums ļoti palīdzēt. Saglabāt pašu projektu. Nu, es saku ļoti nepopulāru lietu, es pateicu, es zinu, ka man maksās daudz, bet piedodiet. Tātad, ko es gribu sacīt ir, nē, viņi nav vienīgie, tas nebija tas, ko es gribēju teikt. Es gribēju teikt, ka vienkārši viņiem tas ir īpaši svarīgi. Bet, tas, ko es vēlos pateikt, draugi, ir, ka Jēzus mums iemāca vienu lietu, tev ir jābūt gatavam izrādīt mīlestību pret otru cilvēku, arī tad, ja viņš ir grēcīgs, arī tad viņš ir nepareizs, arī tad, ja tev liktos, ka viņam vajag dzīvot pilnīgi savādāk. Parādi viņam mīlestību. Paņem viņu līdz. Tas ir vienīgais veids, kā tu vari vispār to diskusiju uzturēt. Paņem viņu līdz. Un tā sabiedrība, kas ir spējīga paņemt pēc iespējas vairāk cilvēku sev līdz, ir viena no visspēcīgākajiem. Ja es to saucu savādāk, viņš runāja par to, ka mums ir jāparāda mīlestība pret savu tuvāko. Viņš saka, žēlstībai jāiet pa priekšu, nevis upuri. Dievs neprasa no mums, lai mēs izravētu nezāles. Viņš prasa, lai mēs rūpētos, ka lauks var augt. Un tad beigās atstāsim Dievam izvērtēt, kurš kāds ir bijis. Es nerunāju par to, ka mēs nedrīkstam diskutēt par ētiskiem jautājumiem. Mēs drīkstam diskutēt, bet mums ir jāsaglabā, ar ko vispār diskutēt. Ja mēs esam viņus nokāvuši, mums nav par ko diskutēt. Un tāpēc vēlreiz es atkārtošu, ka pamatproblēma šeit ir viena. Tanī brīdī, kad tu redzi, ka kādam dara pāri, mīlestība tev liek nostāties līdzās, nevis tāpēc, ka tu atbalsti visu, ko tas otrs dara vai domā vai saka. Bet tas tev liek nostāties līdzās viena iemesla dēļ, ka tas vispār atver iespēju kaut kam tālāk notikt. Tā vietā mums patīk situācijas izrēģēt, mums patīk šos Jēzus vārdus un principus aizmirst. Mums uzreiz viss ir skaidrs. Mēs zinām, ko darīt. Bet tā nav līdz galam patiesība. Un tad mēs nonākam pie visu tā, ko es jau pieminēju, kad mēs sākam meklēt vainīgos, veidojam sazvērestības teorijas, agresīvi reaģējam un pats galvenais sastādam deportējamo sarakstu. Tas ir visu laiku tas, kā mēs to darām. Visu laiku. Ok. Esmu gandrīz stundu runājis, vēl pašā beigā vienkārši daži kopsavilkuma vārdi, un tad varam padiskutēt par karstiem tematiem. Tātad, tas, ko es secinu kopumā priekš sevis, vispirms, ir, ka traģiskajā brīdī mēs esam aicināti solidarizēties ar tiem, kuri cieš, kuru asins šajā mirklī līst, un mūsu galvenais uzdevums ir pātraukt šādu nevienlīdzīgu cīņu. Un tā ir nevienlīdzīga cīņa, ja kāds staigā apkārt ar automātu un šauj visus nost. Tā ir nevienlīdzīga cīņa. Tā nīmirklī. Tā ir absolūta stratēģija, ka dzīvība ir pats svarīgākais bauslis, ko Dievs mums ir devis. Jūs gribat, jūs varat palasīt par šo tēmu. Arī es esmu šo to savā laikā pie tā darījis, lai parādītu, ka baušļi veido tādu interesantu paralēlismu struktūru, kur vidū ir šis bauslis, tev nebūs nokaut. Kāpēc? Tāpēc, ka tad, kad tu esi atņēmis otram dzīvību, tas ir neatgriezenisks process. Tas ir neatgriezenisks process. Un tas ir tas, kas šo lietu padara tik absolūti, absolūti īpašu. Tu vari visu kaut ko citu izdarīt, un tu, protams, būsi iespējams liels maita, bet gandrīz visu ir iespējams vēl glābt. Bet tanī brīdī, kad cilvēks ir miris, mums šobrīd nav metodes, kā mēs šo varētu atcelt. Un padarīt par nebijušu. Tieši tāpēc tas ir vissvarīgākais un visaugstākais princips. Cilvēka dzīvība nav
nekā svarīgāk. Es šeit runāju par politiku, es šeit runāju par, par mūsu sabiedrību kopumā. Nevienlīdzīgai vardarbībai nav attaisnojuma. Bet, tad, kad mēs esam šo sapratuši, draugi, un bez atrunām pieņēmuši, tad mēs varam sacīt, mūsu mērķis ir analizēt cēloņus. Un šeit kā reizi tas nozīmē nepalikt tikai pie notikuma, bet saskatīt to plašākā kontekstā un ne tīpaši laika griezumā. Jo mūsu mērķis ir novērst netaisnību un jaunas šīs pašas problēmas izpausmes vai jaunas incidentus. Nevis tik daudz mūsu uzdevums ir vienkārši sodīt vainīgos. Un šī galvenā tēze, ko es pieteicu šīs lekcijas pieteikumā. Mums ir maldīga doma, ka mūsu galvenais uzdevums ir sodīt vainīgos. Jā, tas ir viens no uzdevumiem. Bet ziniet, kāpēc mēs sodam vainīgos? Es domāju, kāpēc mēs sodam vainīgos. Nu, mēs gribam atriepties, vai ne? Nu, tas ir viens aspekts. Skaidrs, ka mēs gribam atriepties. Bet, ko? Prevencija. Jā, tad īstenībā tas uzstādījums jau teorētiski būtu tāds, ka mēs arī viņu sodam galvenokārt vienu iemeslu dēļ, lai tas neatkārtotos. Lai tas neatkārtotos. Bet tā problēma, ko mēs šobrīd saprotam, ir tieši tā, ka viens brīvības cīnītājs pēdiņās tiek ielikts cietumā, un citi skatās, o, viņš ir cietumā, nu tagad jāiet man. Tā vieta ir brīva. Un tāpēc mūsu uzdevums tajā analītiskajā līmenī būtu nevis tik daudz tagad saprast, kurš ir vainīgs un kurš ir tagad jānošauj, bet mēģināt tiešām iedzināties cēloņos un spēt kaut jau ko sacīt par tēmu, kāpēc kaut kas tāds vispār ir iespējams un ko mēs ar to visu varam darīt. Sots savā labākajā izpausmē ir nevis atriebība, bet centien novērst līdzīgas problēmas. Radīt šo precedentu, novērst recidīvu. Bet tas svarīgais ir, ka arī šī sodīšana un tas veids, kā mēs to īstenojam, būtu jāsabalansē ar mūsu lielo mērķi, lai kaut kas tāds nenotiktu. Un te man gribas pieminēt to otru notikumu, proti, ko es arī pieteikumā teicu. Vēl pirms gada, mazliet vairāk, šeit pat Latvijā, liela traģēdija, sabruka veikals. Traģisks notikums. Interesanti, tieši pēdējās nedēļās, beidzot, viss ir skaidrs. Divus arestē. Ko tikai divus? Iznāk kāds atbildīgs cilvēks un saka, būs vēl, būs vēl. Būs vēl. Kas tas ir? Bet nu labi. Mēs saprotam, kāpēc viņš to saka. Tāpēc, ka tik daudz cilvēku aizgaiboja, tur vajag pietiekam daudz pretī nolika. Un mums neinteresē, ka īstenībā varbūt vispār tikai viens cilvēks bija vainīgs. Un vēl interesantāks jautājums ir, kas tā bija par vainu, kas tur īstenībā bija par celu tai lietai. Un es jums atļaušos atgalvot, ka man ir savs spriedums par šīm lietām. Un es jums sacīšu, draugi, ka dzīvē kādreiz mēdz notikt tā, ka lielas traģēdijas notiek ļoti daudzu sīku notikumu, sakritību, ja gribat, neveiksmīgu sakritību rezultātu. Ļevtols to skatījums. Okay. Daudzu sīku sakritību rezultātā. Un mēs saprotīsim pat vēl pareizi. Tas jautājums būtu šeit ļoti vietā, ka tas, kas šeit notika, draugi, iespējams, bija vienkārši totāli neveiksmi. Visdaudzajākajos veidos. Protams, atkal, es nekādā ziņā nesamazinu atbildību. Bet es vienkārši vēlreiz jums saku, ja mēs gribam saprast, kas ir cēloņi, tad būsim godīgi, tad meklēsim šo cēloņu.
Nevis meklēsim pa īsu sarakstu. Jūs varat, vienkārši viņš ir pa īsu. Pēc definīcijas. Nav ne jausmas, kas tur notiek. Bet nevar būt, ka tik īsu saraksts. Tur ir jābūt garākam sarakstam. Un šī domāšana, draugi, nepalīdz mums lietas risināt. Nec tas ir terorismu ziņā, nec tas ir ģeopolitiskajā ziņā, nec tas ir būvniecības nozarē, nec tas ir ģimeņu nozarē, ne jebkur citur. Ja. Kāpēc mūsu ģimenes irst? Kāpēc? Ja. Tāpēc, ka Brisele kaut kāds lēmums pieņem. Jūs tam ticat? Ja jūs bišķi padomāsiet, jūs sapratīsiet, ka tam nav nekāda sakara. Nu, varbūt ir kaut kāds sakars, bet ļoti minimāls sakars. Tas, kas ir, tas svarīgais ir, vai mēs gribam vienkārši reaģēt uz notikumiem. Izpaust savu sašutumu. Dodiet mums asins. Kurš ir vainīgs pie tā, ka mēs ejam postā? Jeb mēs gribam saprast, ko mēs ar to vēlam darīt. Un es saku, mēs kā kristieši nevaram aizstāt pētniekus, mēs nevaram veltīt tam laiku, mēs nevaram visu izlasīt un zināt, kas mums ir jāzina, bet mēs kā kristieši varam nosargāt to viduslīniju. Tā viduslīnija ir starp to ātro domāšanu un to brīdi, ka kāds lēnām izdomā kaut ko sakarīgu. Tā viduslīnija, draugi, ir tieši šis moments. Mēs noturam līdzsvaru. Un mēs sakam, jā, traģiskajā situācijā mēs vienmēr nostājamies līdzās upurim, mēs vienmēr nostājamies līdzās tam, kas cieš. Mēs daram visu iespējamo, lai apturētu briesmas. Un mēs sakam, tas centrālais princips ir nevis tagad kādu cilvēku nosodīt vai kaut kādu uzvārdu dabūt. Tas ir arī vajadzīgs, bet tas ir vajadzīgs citu iemeslu dēļ lielākā kontekstā. Tas lielākais mērķis mums ir saprast, kāpēc tas notika. Un ko mēs varam ar to iesākt. Un es domāju, tas mums prasa daudz laika, daudz spēka, un te nelīdzēs tas, es esmu Čārlīs vai es neesmu Čārlīs. Jā, ok, es solidarizējos, un tajā pašā laikā, protams, tā nav nekāda, tas ir pirmais solis, lai meklētu risinājumu. Protams, es šodien nevaru atrisināt visas globālās lietas, es ļoti labprāt jums iedot recepti pret terorismu un pret ēku sabrukšanu. Dažās minūtēs es neesmu spējīgs uz to. Bet tas, ko es varu jums sacīt, ir, ka mums Kristus ir rādījis šo te ceļu, kā mēs varam būt nevis ātri un vieglasprātīgi, bet kā mēs varam mācīties būt gudri. Un tas pirmais un galvenais princips ir, ka mēs mācāmies šeit vainīgo vietā un asiņu vietā meklēt cēloņus un skatīties dziļāk par lietu virspusi. Bet es pieņemu, ka jums ir pilna sirds visādiem komentāriem, jautājumiem, iebildumiem par visu to, kā es esmu briesmīgi atkal nodarījis postu. Lūdzu, laiks mūsu vakara sarunai. Droši, sāciet. Es domāju sakojoši, piemērs ir ļoti labs un ļoti pareizs, jo
Jo tas parāda visu, faktiski, ko es mēģinu teikt šeit. Pirmkārt jau to, ka tas ir tas stāsts, ka mums nevajadzētu tagad iesaistīties šajā kautiņā, bet saprast, ka nu, tā kā nu, pieauguša cilvēka būtība ir mazliet spēt to situāciju redzēt kompleksi. Un es domāju, ka tieši tas ir tas, ko es mēģināju pateikt. Mēs redzot to, ka pasaulē ir cilvēki, kuru viedokļi ir radikāli, un kad pretī citi radikāli cilvēki, mums ir milzīgs kārdinājums iesaistīties uz šiem pašiem spēles noteikumiem, nokāpt viens stāv zemāk un teikt, bet galu galā mēs arī varam iedot visiem. Un varam, varam, pat to nav stāsts, bet vai to vajadzētu darīt, ko mēs paši sev būtu nodarījuši? Un tas ir tas brīdis, kad vecāks sāk kliegt. Bet tas, ko es ilustrēju šo piemēru, es sacītu sekojoši. Pirmkārt, tad, kad jau viss ir noticis, tur jau ir pavisam cita situācija. Bet mēs runājam par to, ka, piemēram, ja tu redzi, ka tas notiek, ka bērns, viens tavs bērns sit otram, nu, satrakojušies, ja, un tagad viņš iet virsū un iesit, piemēram, sumbaišu. Tad Jēzus princips, ko es mēģināju likt, dabiskā reakcija būtu uzbrukt tam otram, teiksim, sakliekt uz to otru. Jēzus princips būs sacīt, vispirms nostājas blakus tam, kurš ir ciet. Tad, respektīvi, tu vispirms pažēlo tomēr to, kam ir iesists. Un tad, kad tu to esi izdarījis, tad tu vērsies pie otra. Un pie abiem. Un tā doma ir tieši tā, ka mana vēlēšanās palīdzēt tam, kurš ir cietis, nenozīmē, ka es tagad brukšu virsū tam otram bērnam. Viņam ir savi emocionāli iemesli, kādēļ to darīt. Bet tas, par ko es viņam mēģināšu mācīt, ir tieši tas, ka lai kā tev arī tas nebūtu, ir citi veidi, kā tu to vari darīt. Tu vari pateikt man kaut ko, tu vari runāt, tu vari daudz ko citu darīt, bet tev ir jāiemācās, ka ir dažas lietas, kuras tu nedari. Kuras tu nedari pat tad, ja teiksim, tev ir pilna sirds. Un tas ir, ko es viņam saku, bet tā svarīgā lieta būs mīlēt abus divus, tādā nozīmē iedziļināties abu divu situācijā. Un tomēr, es jums neieteiktu, ja viens otram sit, mazā, parasti jau ne jau mazākais sit, bet lielākais sit, ja, tā mazākajam bišķiņ iedunkā viņu tur. Bet mēdz būt arī otrādi, zinot, ka mani aizstāvēs. Ja. Nevajadzētu novilkt pilnīgi vienādības sīk. Jo tā man ir apmēram šī sajūta. Jūs sapratat, ideja ir tāda, es jums pastāstīšu piemēru. Piemērs ir tāds. Varbūt jūsīgs jums liksies, bet, piemēram, ja jūs cilvēkam sakat, piemēram, nu, nezinu, piemēram, tā, tā. Jūs cilvēkam, teiksim, jautāt, nu, tu man precēsi vai nē? Jā vai nē? Tu gribi man precēties vai negribi? Ja tas cilvēks sāka gari runāt, nu, gari runā, kaut ko tur runā, nu, tu zini, tur tā jau ir atbilde. Ja? Un savā ziņā šis ir tas risks, ka ja tiešām ir tā, ka tas otrs ir dabūjis fiziski ciest, tad tas ir tikai tāpēc, ka nu, mēs saprotam, jā, viņš varbūt ir pārkāps robežas, otrs nav mācējis tās robežas, teiksim, ievērot, bet tomēr tas ir ļoti svarīgs princips, ka ir viena robeža, ko mēs nedrīkstam pārkāpt. Un tā robeža ir tas, ka mēs nedrīkstam viens otram brukt virsū. Tas būtu ļoti svarīgs princips, ko mācīt. Tāpēc es sacītu mīlēt abus. Mazliet vairāk un vispirms mīlēt to, kam šobrīd visvairāk sāp, fiziski, bet arī emocionāli. Un iespējams, ka jums būs iemesls labus divus pažēlot. Un vienam pateikt kaut ko labu, un otram pateikt kaut ko labu. Un pēc tam, tikai tad, kad tas ir izdarināts un izstāstīts, jūs varat tam, kurš ir šai gadījumā nav varējis noturēt savas emocijas, jūs varat viņam runāt par to, kā to var labāk izdarīt. Bet tas ir baigā teorija, bet tā, tas mans galvenais princips ir tomēr, kā jums pasaka, mazākajam bērnam ir ļoti svarīgi sajusties, ka viņu aizstāv, tomēr. Nu, tas ir, ko es gribu teikt. Un ja viņš to sajūtu bērnībā nedabū, kad, nu, teiksim, ja tā ideja ir tāda, ka man pašam viss ir jādara, tad tas ir tas nākamais solis, kad tad es citu pretī, tam man nav citu metodu. Un tāpēc es sacītu, ka tur ir tas sarežģītais un grūtais uzdevums nostāties līdzās, nebrukt visu otram, bet nostāties līdzās šitam pātraukt, teiksim, iespējams, ja tur kaut kas vēl turpinās pātraukt to agresiju, pēc tam runāt ar otru,
un runā tieši ar to, ka es tevi saprotu, bet kas tas bija? Un tas ir, kā mēs kā vecāki varam darīt. Un es domāju, šeit ir tieši tas pats. Mums, mēs nevarēsim atrisināt šo problēmu tikai runājot, es domāju, šeit daudz kā pieminētās globālās problēmas. Protams, mums ir jābūt spējīgiem prasmīgi lietot kaut kādus spēku paņēmienus, ja tā drīkst teikt. Bet tajā pašā laikā tas svarīgais ir, ka mēs esam skaidrībā, jo vislielākā problēma ir, kad cilvēks nošāja un otrs saka, nu, baigi sarežģīti, vai tad tur vajadzēja izlaust tikai pirkstus, vai tomēr nošaut. Tas ir tā baigi, tur tā sarežģīti, nav tā viennozīmīgi. Ja? Nu, tas ir viennozīmīgi, tas ir viennozīmīgi. Tu nevari nošaut otru cilvēku. A, viņš kariķē man Jēzu! Mīļais draugs, nu, bet... Bet, nu, labi, nu, viņš nebūs uzzīmējis, viņš vienalga domās, tu zini, ko tik visu cilvēku nedomā par Jēzu? Viņi tikai to neuzzīmē. Ā, nu, bet to viņi tur pie sevis. Nu, tas skaidrs, skaidrs, bet tu nevari šaut nost cilvēku, ja tev kaut kas nepatīk. Nu, ļoti nepatīk. Nu, ļoti, ļoti nepatīk. Un, ja viņš nāk šaut tevi nost, es tieši tāpat teikšu, viņam nav tiesības tevi šaut. Jo savādāk mums pārtrūks dialogs, mēs vienkārši nevaram vispār vairs runāt. Un es domāju, ka tas ir tās vērtības, uz kurām mums ir jāstāv, ja tā drīkst sacīt, un par kurām mums ir jābūt nomodā. Un mums ir jāsaprot, draugi, tas ir tagad pēc ieejam pavisam citā tēmā, bet mums ir jāsaprot, draugi, ka pasaule nedomās vienādi. Un pieaudzis cilvēks nozīmē, viņš arī saprot, nu, ka būs cilvēki, kas domās savādāk, un man ir kaut kā jāmācās ar viņiem sadzīvot, man ir jāmācās saprast, ka ne visi redzēs lietas tā, kā es redzu, un tajā pašā laikā ir jābūt kaut kādām lietām, uz kurām es stingri pastāvu. Un viss trakākais notiek tanī brīdī, kad mēs uz tām, mums ir neskaidrība par šīm lietām, es saku vēlreiz, mēs dziļi instinktīvi, teiksim, kopš holokausta laikiem, mēs instinktīvi rietumēropieši jūtamies nepārtraukt vainīgi par kaut ko. Un šī vainas sajūta mūsos aktivizējas ļoti spēcīgi ātri. Un tad mēs paši vairs nesaprotam, ko darīt. Un tāpēc Eiropai ir divas iespējas. Nogrimt vainas sajūtā. Jā, mēs esam visu tagad sapostījuši, vai nē, nekas mums te nesanāk. Un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk. Un citi vaizvien vairāk mums stāstīs, nu redziet, vai nē. Mēs jau teicām. Mēs jau teicām. Mans kolēģis Linārds Rozentāls. Tulko brīnišķīgu grāmatu. Got 9.0, Dievs 9.0. Brīnišķīgu grāmatu būs latviešu valodā drīz iztulkot. Bet viņš sacīja lekciju par dažādām attīstības izpratnes stadijām. Un tur ir viens ļoti interesants likums, draugi. Cilvēka apziņa attīstās par noteiktām trajektorijām, noteiktos tādos kā posmos. Protams, tas viss ir relatīvi, tas viss ir ideoloģiski, bet nu tomēr... Cilvēks attīstās noteiktā stadijā. Un jūs iedomājaties, ir cilvēks 4. Vai 5. Stadijā. Piemēram, viņš ir pieradis kaut kādā veidā par Dievu un pasauli domāt. Ir kādi cilvēki, kas ir aizgājuši vienu soli tālāk. Un viņi saka, nu, bet mēs redzam, ka lietas ir jāsagatavot mazliet savādāk. Kas parasti notiek ir, ka viņi nonāk pie kaut kādiem jaunām situācijām, kas nekad varbūt agrāk nav bijušas. Rezultātā rodas jauna līmeņa problēmas, bieži vien ļoti komplicētas problēmas. Un tad, ko tie, kas ir palikuši 5. Līmenī, parasti dara? Ko viņi saka? Viņi saka, mēs taču teicām, nu nevajag iet uz priekšu, nu nē, nu tikai mūsu, atpakaļ, jūs redzat, kādas jums ir problēmas. Bet risinājums, draugi, ka tu 6. Līmenī saskaries ar problēmām, ja nevis atkrist uz 5. Līmeni, jo, mīļais draugs, tu tieši tāpēc tajā 6. Nokļievu, ka tur bija problēmas tajā 5. Bet tas risinājums ir 7. Līmenī. Tas risinājums ir iet uz priekšu. Un es domāju, šeit ir tas stāsts, jā. Labi, viss pārgāri atbildu. Bez šaubām. Jā. Skaidrs. Es gan par to gribētu piedodies, gribētu vienu ļoti svarīgu piebildu pateikt. Tāpēc, ka kāds man draud, man nav jāmaina manas domas un manas dzīvesveids. Ja man kaimiņš, piemēram, saka, zin ko, ja tu neaizvāksies no manas teritorijas, es atnākšu ar beisbolu nūju,
tad tādā gadījumā man nav jāizvācās no teritorijas, bet man jāsaka, mīļais kaimiņ, tu īsti nesaproti, kā lietas risināmas. Un tieši tāpat tas ir šeit. Ja tev nepatīk, piemēram, tas, ko kāds publicē, vai kāds kaut ko dara, tev ir iespējas un tiesas ceļā to visu mēģināt risināt, bet tu atdursies pret vienu problēmu, ka neviens jau neaizskar tevi pašu, bet aizskar tavus priekšstatus un tavu vēlmi, lai visi cilvēki domā vienā veidā. Un man, piemēram, 100 gadus neaizskar šī žurnāla karikatūras, tāpēc, ka es viņus vispār neesmu vispār kontaktā ar viņām. Un ja es esmu ar viņām kontaktā, tad es saprotu, ka tur ir cilvēki, kuri šādā veidā izpauž sevi. Un tāpēc sacīt, ka tevi brīdināja, ka tevi noslepkavos. Es tevi brīdināju, ka es tevi noslepkavošu. Un tagad es to izdarīju. Ko tad tu gribi? Ir pilnīgi falšs arguments. Jo man vajadzēja tevi ielikt cietumā tad, kad tu mani brīdināji, ka tu mani nogalinās. Nevis tev tagad vajadzētu atsaukties uz to, ka es tev teicu, ka es tev izsitīšu zobus. Es tev teicu, tā dara 5. Klasē, 4. Klasē, 2. Klasē bērni. Tā dara, tiešām tā viņi saka viens otram. Viņiem bija divi policisti tur. Nu? Jā. Skaidrs, bet es domāju, ka jūs paceļat ļoti leģitīmu jautājumu. Un tas sasaucās ar to, ko es sākumā sacīju, ka ļoti bieži mēs reaģējam un izreaģējam uz lietām, kuras ir mums acu priekšā noliktas. Un mēs nereaģējam uz lietām, kuras mēs redzam mazāk. Tas tiešām tā ir absolūti liela taisnība. Un, piemēram, jā, Zolotūdzes traģēdijā gāja bojā daudz cilvēku, bet, piemēram, nesalīdzinām vairāk cilvēku katru gadu Latvijā izdara pašnāvību. Ir ļoti daudz cilvēku, kas iet bojā uz mūsu ceļiem. Un Zolotūdzes traģēdijas, man, es atkal saprotu, mēs solidarizējamies, un es to pilnīgi atbalstu. Bet pēc tam mēs taisam akcijas, un mēs palīdzam cietušajiem. Bet piedodiet, viss onkoloģijas centrs ir pilns ar mirstošiem cilvēkiem, kuru ģimenēm neviens neko tā īpaši palīdzēt netaisās. Jo tas ir normāli, ka tu nomirsti no vēža. Tas, ka tev uzkrīt kaut kāds ķieģels uz galas, arī normāli. Bet ja tu to izdari kopā kolektīvi ar vēl 20 cilvēkiem, tad mēs iejaucamies. Mēs esam divkoši. Un tā divkosība ir tieši tāpēc, ka mēs reaģējam ātri uz to, ko mums parāda, un mums ir grūtības analizēt cēloņus. Un jums ir pilnīga taisnība, ka ir vesela virkne lietas, kuras mēs varētu pacelt un par kurām mēs varētu runāt. Bet arī tas būtu ļoti svarīgi, ka, piemēram, analizējot jautājumu, kāpēc ir šāda noziedzība vai cita veida problēmas mūsu valstī, ka mēs saprastu, ka tā problēma nav vārdos un uzvārdos, bet tā problēma ir sistēmiska. Un tad, kad mēs to saprotam, tad mēs mēģinam domāt, ko mēs varam ar to darīt. Un iespējams, ka mēs daudz ko nevaram ar to darīt. Bet kaut ko mēs varbūt varam darīt. Un tas ir ļoti komplekss jautājums. Bet paldies, es domāju, tas ir ļoti svarīgi. Tikai vien vēlreiz piebildi. Tas, ka mani brīdināja, ka mani nošaus, nav leģitīms iemesls sacīt, es tev teicu, tas nav leģitīms. Ja mēs sāksim pēc tādiem spēles noteikumiem spēlēt, tad kas tad notiks? Tad es varu panākt jebko. Man nepatīk, ka kāda mašīna tu brauc. Es tev brīdināju, vecozēni. Tas nav arguments. Un tāpēc es neatbalstu personiski es neizjūtu nekādu psiholoģisku komfortu no tā, ka es smejos par cita cilvēka ticību vai viņa simboliem. Es uzskatu personiski, ka eksistē daudz interesantākas lietas, ko darīt, un ka šī ir lieta, ko nevajadzētu darīt. Nevajadzētu aizvainot otru cilvēku. Tiešām nevajadzētu to darīt. Bet arī nevajadzētu aizvainoties
līdz tādai pakāpē, ka uzskatīt, ka mans aizvainojums ir tavas dzīvības vērts. Mīļais draugs, lai cik tu būtu aizvainots, tas nav neviena cilvēka dzīvības vērts. Un tāpēc šāda pat mājiens uz to, ka viņi paši to izpelnījās, ir apmēram tas pats, kas sieviete gāja vakarā, viņu izvaroja, un mēs teikt, nu nevajadzēja iet vakarā. Nevajadzēja iet vakarā. Ko tu tur gāji? Nav arguments. Tāpēc ir, un šis ir tas moments, ka mēs kā Eiropieši, mēs saprot, jūs pareizi sakat, jo jūs paceļat augšā mūsu dziļāko sirdsapziņas slāni. Jūs sakat, nu jā, bet saprotiet, zināmā mērā, arī tas noziedznieks, viņš jau ir tikai upurs. Zināmā mērā, nu jā, nu mēs viņu tur tracinājām. Nu zināmā mērā mēs jau, zināmā mērā esam atbildīgi. Jā! Bet piedod draugs, tikai ne tā, ka tas tagad nozīmē, ka viņš izdarīja pareizi, ka viņš nošāva cilvēku. Jo, mīļie draugi, viņi publicēja, cik jūs teicāt gadus? 20, jā. Bet izdarīja to šī gada janvārī. Un tas nozīmē, mīļie draugi, ka tam nav nekāda sakara, ne ar ko objektīvu. Vienkārši bija sakāps spiediens līdz īstajam brīdim. Piedruši? Jā. Jā, nu. Nu. Tas nav. Nu, sakiet, kā jūs kā. Nu. Nu, es atbildēšu latviski. Tā doma man ir tāda, ka vēlreiz, izšķirsim dažas lietas. Tad, kad tu eji pa ielu, un tu redzi, ka trīs cilvēki sit vien, tavs uzdevums ir nodrošināt to, ka tas viens izdzīvo. Pēc tam, kad ir izdzīvojis viņš, tavs uzdevums būtu mēģināt saprast, kas tur notika. Un es ļoti pretotos idejai, ka vot vienkārši tur uzbruk un tā. Tur bija daudz dziļāk iemesli. Tātad es sacītu tā, tavs pirmais uzdevums ir novērst to, ka kādu nosit neatgriezeniski. Un nākamais solis ir, ka tu mēģini saprast, kas tur notika un mēģini rēģēt. Ja jūs runājat par to, ka, piemēram, mēs intensīvi un ilgstoši daram pāri kādai grupai cilvēku, un tad vienā brīdī tie cilvēki uzsprāks. Nu. Но это же быстро долго.
Tā ir emocionāla reakcija. Protams, nu kā, nu ātrā domāšana ir katrā cilvēkā. Un ātrā domāšana ir emocionāla. Redzot traģisku situāciju, tev ieslēdzās iekšā dabiskās reakcijas. A. Bēgt. B. Sastingt. C. Uzbrukt. Ja? Es ieteiktu nedarīt nevienu, ne otru, ne trešo. Bet tā ir pašā laikā es saku, ja tu redzi, ka kaujās, ja vien, no, ja tas sarežģīta lieta, ja vien tev ir resursi, protams, ja tu neriskē, ka tev vienkārši nositīs tajā visā. Ja tev būtu resursi, tev būtu jāpalīdz arī tiem cilvēkiem. Skaidrs. Un jā, tik daudz mēs visi varam vienmēr justies vainīgi, ka ir ļoti daudz lietas pasaulē, kuras mēs neredzam un nerisinam. Skaidrs. Bet tas vienīgais veids, kā mēs varam, esam vienojušies, kā mēs lietas risinam, ir, ka mēs viņus paceļam kopējā diskusijā. Nu, nav cita varianta. Un ja kādam no mums, mēs, piemēram, jūs ievērojat, ka regulāri visu laiku kaujās bomži pa divu, tad, ja jūs to ievērojat, tad jūs pienākums ir sacīt, mūsu Latvijā ir problēma. Es to novērojis. Šie cilvēki nespēj sevi pieteikt, es viņus pārstāvēšu, es viņus pieteikšu. Bet mums ir kaut kas ar to jādara. Bet jums ir, protams, tiesība zināmā mērā to ignorēt, tā iemesla dēļ, ka jums var nebūt resursus to risināt. Bet tā pašā laikā, ja jūs to pamatat, es ieteiktu uz to rēģēt. Un tas ir, kā rietumu kultūra ir domāt un veidot, un kā viņi ir veidojusies līdz šim. Viņi ir veidojusies tādā formātā un tādā veidā, ka mēs mēģinām pamanīt lietas, un mēs mēģinām viņas risināt. Risināt lietas vienmēr ir grūtāk, nekā viņas pamanīt. Un vēl jo vairāk viņas ir grūti risināt tā, ka vilks ir dzīves un kazas pēdus vai otrādi. Ir ļoti, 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 teiksim, grūti tā lieta. Ja? Es nezinu, kā tajā anekdotē. Ja? Kaza, nē, kā tas bija, vai ne? Kaza dzīve, vilks ir paēdus un gans nav izbarots. Ja? Kaut kā tā. Jo parasti to izbaro. Nē. Ja? Tā kā tik daudz. Droši. Piekrīt. Bet redziet, tas ir atkarīgs no mūsu kaut kādiem atkal ļoti grūti vārdos ietveramiem personības brieduma un resursu jautājumiem, resursu pieejamības jautājumiem. Un es domāju, ka, piemēram, nu, patiešām pavisam noteikti, piemēram, pasaulē ir valstis, kurās atrodoties, es nu nekādā gadījumā nelīstu pat tūmā, tur, kur es redzu, ka ir kaut kāda problēma. Tāpēc, ka man nav resursu, un es nezinu, kas ar mani notiks un tajā visā kontekstā un sistēmā. Bet, teiksim, savukārt, šeit ir tas moments, jā, piemēram, nu, latviešiem, jā, vēl ar vienu ir, piemēram, ļoti liela tendence, teiksim, risināt lietas, pavēršot skatienu citā virzienā. Ļoti, ļoti raksturīgi. Pie tam tajā nozīmē, ka skandalējās kaimiņi vai ne, un tā tālāk, nu kā tad es tur tagad, ko tad es tur vispār varu izdarīt, ja? Tajā ziņā cepuri nos, es domāju, rietumnieks, viņš ir daudz konkrētāks. Viņš uzreiz reaģēs, viņš zinās, ka viņš jutīsies pietiekami pats aizsargāts, viņš saprot, ka ne jau viņš to dara personiski, bet ka viss tā sistēma darbojas viņa labā. Un tā ir pilnīga taisnība, ka, teiksim, viss šis te... Tad diskurs par pūstošajiem rietumiem un saulainajiem austrumiem, pie tam ne tikai, es domāju, kaut kādā primitīvā nozīmē, bet visplašākajā nozīmē, viņš ir tāds diezgan falšs. Jo katrai tai pusē ir savas labas īpašības un savas sliktas īpašības,
Bet tas, ko es varu redzēt, es saku vēlreiz, es, piemēram, ļoti ticu tam, ka piemēram, nu kā jums pasaka, pļava vai mešs vislabāk dzīvo tad, ja tur ir sugu daudzveidība. Ja? Un tāda mākslīga kultūra, kurā ir tikai vienas sugas, teiksim, augi, viņi ir pakļauti vislielākiem riskiem. Un tas ir tas, kas ir tā starpība. Vai nu mēs tīrīsim savas rindas un ravēsim savus laukus, ja mēs ļausim viņam augt. Paļāvībā, ka tajā visā un caur to visu kaut kas notiks. Bet protams, tie spriedumi ir ļoti arī vēl jāpavērš ļoti individuālā virzienā, jo nu, tas ir ļoti atkarīgs no situācijas uz situāciju. Bet es domāju, mēs nejūtamies droši paši. Un pie lielas apdraudētības mēs vienmēr atkāpsim. Un es domāju, tas ir tas stāsts daļai. Bet atkal, nu, pamanīju šo problēmu, ko mēs ar to darām. Atkal pavēršam vēlreiz skatu prom. Ja mēs sakam, nē, nu tā ir kaut kāda zināma lieta. Ok. Jā. Pa punktiem. nu. Tas ir tas, ko, ja tu sakoji ļoti rūpīgi līdzi, tas bija tas, ko es sacīju pie lēnās domāšanas, ka viņai ir vajadzīgs brīdis iedziļināties, viņa prasa iedziļināšanos, bet viņa prasa novilkt šo cēloņu horizontu. Un es domāju, ka šeit piemērs labākais ir par, piemēram, intensīvo terapijas nodaļu vai uzņemšanas nodaļu slimnīcā. Tev ievada pacientu, tu sāc, nu, atkal, ja mēs jau te pauzējam, bet teorētiski tu sāc uzreiz darboties, un tikai pēc tam lēnā garā tu uzdod lielos fundamentālos jautājumus, kā tad tu tur vispār uzkāpi un kāpēc tu vispār nokriti. Bet vispirms tu vienkārši reaģē un palīdzi ļoti, ļoti konkrētā veidā. Un tāpēc tas, ko es piedāvāju, bija šis te vidējais aritmētiskais, proti sacīt, ka mēs nedarītu pareizi, ja mēs reaģētu vienkārši emocionāli, bet mēs arī nevaram vienmēr atļauties tagad sacīt, nu pagad mēs paanalizēsim. Vai tad tas bija pareizi vai nebija pareizi? Mums ir jānostājās līdzās, mums ir jārieģē, mums ir jārisina situācija, un tad, kad mēs to esam risinājuši, mēs varam diskutēt par to. Jautājums ir, vai tu lasīsi viņus. Jautājums ir, vai tu apņemies lasīt viņus. jo tu saproti, cilvēkam nav nekā briesmīgāk, kā lasīt, ka otram ir veicies. Jā, bet tad šeit, tas reāli samaitā dienu. yeah. Breaking news, sarkans. Precīzi. Un,
kam tas ir mērķis? Mums tā kā? Jā. Jā. Ai, skaisti. Nu? Es saprotu. Nē, nu es saprotu to domāšanu, un es domāju, ka tā ir daudzu cilvēku fantastiski spēcīga izjūta. Tikai viņi aizmirst vienu lietu. Viņi, nu, teiksim, ja mēs runājam par ticīgiem cilvēkiem, viņi aizmirst vienu lietu, ka saskaņā ar ticības pamatu postulātu Dievs ir radījis šo pasauli. Un Dievs uztur šo pasauli. Un tas nozīmē, ka viss, kas šajā pasaulē ir, ir tikai tad tur iespējams un tikai tāpēc tur iespējams, ka kaut kādā mērā Dievs to pieļauj. Un es nesaku, ka tas nozīmē, ka viss, kas pasaulē ir labs, bet es saku, ka tas nozīmē, ka katra lieta, kas šajā pasaulē ir, mums kaut ko iemāca. Un tādā nozīmē, es teiktu, pat arī visticīgākais cilvēks, kuram liekas, ka viņš visu zina, un ka viņš Bībeli zina labāk par pašu Bībeli, arī tādam cilvēkam būtu vērts saprast, ka viņam ir jāklausās tajā, ko citi saka. Jo viņi arī ir cilvēki. Un viņi arī kaut ko redz un zina. Un tie, kas saka, nē, mums mērķis ir panākt. Zodat, un kas ir tas interesantais? Piektā līmeņa cilvēki, nu es atvainojos, tas nav līmeņa, bet nu viens domāšanas cilvēki, viņi teiks tā. Nu redziet, kur jūs esat nonākuši. Tā jūsu multikulturāla pluralistiskā ideja tā ir sabrukusi, jā, un tā tā. Mīļie draugi, viņi nav sabrukusi, viņi vienkārši nav konsekventi realizēti vēl. Un viņi teiks, nācim atpakaļ. Nākam atpakaļ. Pieņemam lēmumu, ka viss tagad būs tādi. Pasludinam to ar likumu. Aizliedzam domāt savādā. Tā viņi cer sakārto sabiedrību. Bet ir viena neliela problēma. Tā nelielā problēma ir, ka man liekas, ka Dievs to dažādību pasaulē radīs. Es domāju, katrs tīģers domā, ko tas Dievs domāja, ka viņš tās pantēras radīja. Bet tos jaguār. Gārus tādus, kārnus kaut kādus tādus. Tīģeri. Savot, bet Dievs radīja viņus visus. Un tāpēc mēs esam precīzi zem tās Jēzus līdzības, kurš saka, reku lauks, iesēja saimnieks labu sēklu, aizgāja gulēt visi, atnāca ienaidnieks, iesēja citu sēklu, atnāk kalpi, saka, kungs, ko lai mēs tagad daram, iesim ravēt? Un Jēzus saka, nē. Dievs saka, kāpēc? Tāpēc, ka tā nezāle pārsteidzošā kārtā kaut kādā mērā ir vajadzīga. Viņa nav labība. Mēs nezaudējam ne mirkli skaidrību, ka viņa nav labība. Bet viņa kaut kādā nozīmē ir vajadzīga. Un tāpēc es sacītu jums vēlreiz. Ir diva veida sabiedrības. Viena veida sabiedrība saka, uztaisīsim savu siltumnīcu. Nelaidīsim vīrusus klāt. Izmantosim to, ka mums ir izolēta telpa. Taisīsim tur kaut ko savu. Tik līdz burbulis pārplīst, siltumnīcas tādi iet bojā vienkārši katastrofālos mērogos. Un dažkārt viņi iet bojā paši no sevis. Eiropa vienmēr ir bijusi ideju inkubators. Kas tikai Eiropā nav noticis? Tur ir bijusi Franču revolūcija, nav nekāda dieva 10 mēnešu gadā un tā tālāk. Tur ir bijuši, tur ir Marks bijis, tur ir bijis Freids, tur ir bijis Hegels, tur ir bijis kalvinisti, kuri, teiksim, visu taisīja pēc dieva valstības līnijas un tā tālāk. Un tur ir bijuši puritāņi, un tur ir bijuši kapitālisti, un tur ir bijuši sociālisti un tā tālāk un tā joprojām. Un tur ir bijuši mikrovalstiņas, un tur ir bijuši impērijas, un tur ir bijuši... Viss tur ir bijis! Un tas ir tas spēks. Tāpēc, ja tu, piemēram, domā, ko man darīt ar to puķīti, kas aug, ļauj viņai augt. Saprast, ka mēs tiešām esam aicināti, kā tie piektie mums saka, mēs esam aicināti nonākt pie vienota
skatījumu uz realitāti. Jo savādāk mēs karojam. Bet zini, kā tas vienotīgais panākums? Nevis izravējot ārā tas, to, ko mēs nesaprotam. Bet runājot ar to un nonākot pie vienotas izpratnes, kā mēs varam dzīvot kopā. Bet tas, protams, prasa, ka tu māki savas robežas novilkt normāli, un ka tu arī ļauj otram cilvēkam novilkt robežas, un ka tu tās robežas esi spējīgs ieturēt. Un tā doma ir sakojoša. Mīļa draugi, ja Dievs kaut vienu mirkli domātu šādi, kaut vienu mirkli, Dievs domātu tā, ka grēcinieki nedrīkst dzīvot, tad mēs te nebūtu neviens. Neviens. Es nerunāju par to, ka mēs te daži nebūtu. Un tāpēc Dievs mums kaut ko iemāca. Dievā problēma mūsu. Bet tas atnācis niecējušais, no kurienes viņš nāk? No kurienes viņš nāk? No kurienes viņš nāk, vēgās? Kāpēc pastāv nezāles? Kāpēc ir odi? Es vienmēr mūžīgas brīnījies. Kāpēc ir odi? Koži? Reāli. Es domāju, ka es esmu barības ķēdes virsgalā. Viņi man pierāda nekā. Kāpēc? Bet kaut kā ir, un es nedarītu pareizi, ja es visu sodas izindētu. Jo manī nepatīk. Reāli nepatīk. Būtu man kaut kāds pūšamies, es sāku pūst ātri vien. Bet es zinu, ka es nodarītu postu visam. Tāpēc, ka dīvainā kārtā ekosistēma var darboties tikai tad, ja tur ir suga daudzveidība. Un tas nozīmē tikai vienu lietu, ka mums ir jāmācās dzīvot kopā, un mums ir jāsaprot, jā, būs spriedzes, varbūt būs cīņas. Bet tajā pašā laikā ar tām spriedzēm ir jāmācās kaut kādā pieaugušā veidā tikt galā. Un tas ir tas galvenais pārmetums. Tas, ko mēs, un tagad, okay, es pateikšu. Tas, ko mēs neesam izdarījuši, varbūt, brīžiem, ir, ka mēs, savotat, kā lai jums pasaka, mēs kaut kādā nozīmē bieži vien varbūt nepadomājam par to, ka cilvēki, kuri nav caurim iekšā mūsu domāšanas veidā, mūsu attiecību kārtošanas veidā, ka viņi varbūt nesaprot un neatrod labus veidus, kā sevi pieteikt un prezentēt tajā kopējā sarunā. Un šī ir lieta, kas ir ļoti svarīga. Tom gan mēs varētu mēģināt domāt un darīt. Kā ļautiem cilvēkiem sajusties sadzirdētiem, jo ir ļoti daudz apklusinātas grupas. Ļoti daudz cilvēku, kuri nevar runāt. Bet tas ir ļoti kompleks un ļoti liels jautājums. Bet vēlreiz savu sacīšu, iedomāties, ka mēs būsim laimīgāki, ja mums būs tikai viena pareizā ideja, tas tā nav. Tas tā nav. Eiropas spēks ir tieši tajā. Un tāpēc viņa ir tik ārkārtīgi infekcioza. Jūs taču saprotat, kāpēc mēs saskaramies ar šīm problēmām? Tāpēc, ka ir bail no tām idejām. Nu, neviens taču tev nesaka, neviens tev taču neliek nākt un tagad šeit kaut ko pārkārtot. Mēs saprotam, ir paniskas bailes. Tāpēc, ka ziniet, kas notiek? Tāpēc, ka tad, kad viens organisms, kurš ir saskāries ar mēri, ar bakām, ar cūciņām, ar visiem razām, es atvainojos. Visu to ir izslimojis, pusi nomirusi, atkal citi nāk vietā un tā. Šāds, kad viņš aiziet uz siltumnīcu, viņš uzpūš elpu. Un tur vienkārši mirst tā kultūra. Un tas ir tas moments. Man atnāk viens trakais un saka, vienīgā patiesība ir šeit. Ja es esmu normāls Eiropēc, es saku, ko? Nu, baigi interesanti, nu, pastāst. Tā ir mana reakcija. Proti, man ir baigā imunitāte. Man ir ļoti liela idejiska imunitāte. Es to visu esmu redzējis. Savukārt, kādam citam cilvēkam nav šī imunitāte. Viņš skatās filmu un viņš ir panikā. Ko tagad man darīt?
Ja? Un tāpēc ir jāizolējās. Un par to, starp citu, es esmu arī lekciju lasījis, ir, es mūžīgi aizmirstu viņā uzvārdu cilvēks, kurš uzrakstīja grāmatu Peoples and Plagues, tātad tautas un sērgas, kurš sacīja, ka Eiropa kolonizējusi pasauli ir divreiz. Pirmo reizi fiziski, tagad intelektuāli. Un fiziski tas notika tā, konkistadori aizbrauc uz Ameriku un iekaroja Ameriku. Kā tas bija iespējams? Konkistadori bija cik tur? Nu, pāris kuģīši, trīs. Kā viņi varēja iekarot simtiem tūkstošus? Jaunu brašu vīru. Ideja bija tāda, viņi atbrauca visām savām bakām un visām pārējām ārprātiem, kas eiropiešiem visiem ir normāls bērnības slimības. Neaizbrauca uz turieni, un tur vienkārši aplaida visu tos cilvēkus. O, jūs teiksiet, viņiem arī bija slimības. Jā, bet atpakaļ ceļā uz Eiropu viss paspēja nomirt. Tie, kas bija saslimuši ar vietējām slimībām. Karantīnas laiks okeānam ceļojot pāri. Un rezultāts bija tāds atbrauc nākamais kuģīts, tur tukšs. Tāpēc, ka visi jaunākā paudze, aktīvie, sociāli aktīvie cilvēki vienkārši ir nomiruši. Un, protams, ko viens normāls iezemiens domā? Viņš domā, tas ir Dieva sots. Un viss. Tagad eiropietis atbrauc un saka tā, es jums iemācīšu audzēt tomātus. Un pēc kādu laiku mēs skatāmies visi staigā uz valkos un audzēt tomātus. Bet pat cik tā vieta nav paredzēta tomātu audzēšanai, tad ir baigi slikti. Man šito stāstīja viena ļoti interesanta lieta. Aizbrauc cilvēks uz Āfriku, uz ciematu vien. Cilvēks sēž tur kaut ko dara, vai ne? Baigā zeme, viņš izpēc zemi. Eiropietis grib palīdzēt. Viņš izpēc zemi. Zemi piemērot tomātu audzēšanai. Viņš saka, audzējiet tomātus. Nē, mēs neaudzējam tomātus, mums tad nav pievesta tomātus. Bet nu es jums iemācīšu audzēt tomātus. Viņš tur gupes malā milzīgi lauki. Saliek iekšā saaudzēt tomātus trīsreiz gadā. Tur tādi tomāti aug, vai nesaprot? Nu, tagad viņš iesēja. Tagad audzēs tomātus. Visi pamata visi darbus. Viņš tur nolīgs, viņš audzēs tomātus. Vienu dienu viņš pamostās, visi tomāti patīro nobradāti. Nav tomātu. Kas pa lietu? Nīlzi ir atnākuši. Pa nakti bars nogājis visam pāri kvadrātkilometriem. Reāls stāsts. Viņš saka, kā tā? Viņš saka, nu, bet tāpēc jau mēs neaudzējam tos tomātus. Bet tu mums maksāji, lai mēs viņu stādam, nu, mēs viņu stādījām, nu. Ja tev vajag audzēt tomātus, nu. Un tas ir kā eiropietis inficē lietas. Viņš vienkārši inficē, viņš atnāk ar ideju infekciju. Un cilvēks saka, pagaid, ko mēs tagad darām atpēc? Tiešām mūsu svētā grāmata nav vienīgā grāmata. Eiropietis saka, bet protams. Bet protams, vienkārši Bībele ir nosacīta mūsu tradīcijas, tā? Un tāpēc mēs viņu lasām. Bet mēs zinām, ka ir Korāns un ir Avesti. Ir Vēdas, un man īstenībā patīk palasīt sūtras un Es ieklausos Budas mācībā. Cilvēks, kas tas ir? Un tāpēc tās vietējās kultūras ir ļoti agresīvas. Viņi saka, mēs tikam iznīcināts. Labi, mīļie draugi, divas stundas, jūs esat pacietīgi bijuši. Pasaules problēma risinājums vēl priekšā.